Šodien mēs tiekamies par ļoti aktuālu tēmu gan Latvijai, gan Eirozonai kopumā, un tā ir kreditēšanas vājā attīstība. Šo diskusiju šodien vadīs Latvijas kokrūpniecības federācijas izpilddirektors Kristaps Klaus, kuram es nodošu vadības grožus, bet pirms tam divas tehniskas piebildes. Pēc diskusijas lūdzu tie, kuriem ir laiks, var neiet prom, bet kādu laiku uzkavēties un neformālās sarunās pie kafijas apspriest to, ka šodien ir runāts. Un otra lieta ir visas prezentācijas un materiāli būs Latvijas Bankas makroekonomiskās analīzes portālā makroekonomika.lv pieejami, tāpēc nevajag uztraukties, ja kaut kas tiek palaists garām. Paldies un lūdzu, Kristap. Jā, labdien visiem. Latviešiem ir paruna, ka nauda neaug kokos. Diemžēl strādājot šajā nozarē, es arī neesmu atradis to koku, kurus varētu aiziet salasīt naudiņu un justies laimīgs. Diemžēl arī visi mani biedri uzņēmēji ir spiest mērķtiecīgi strādāt, lai iegūtu to naudu. Vēl viena tāda lieta, ka Latvija ir pietiekami jauna ekonomika, kāpēc mēs neesam vēl uzkrājuši pietiekami daudz to zelta podu, kur noraktu un īstajā brīdī izņemt ārā, mums neizbēgam ir vajadzīgi baņķieri, kur mums palīdzēs strādāt. Un tajā brīdī es gribētu citēt Kārli, kur jau es tikko norādīju, ka viņš ir teicis, ka varam daudz un gudri runāt visādos līmeņos, kādā veidā attīstīt un stimulēt sektoru attīstību, bet neviens sektora attīstība vēl nav iztikusi bez kredītiem. Tāpēc tā ir liela taisnība, un arī mans sektors šobrīd ar bažām raugās, kāda ir kredīta pieejamība, un pašam būs interesanti dzirdēt, pie kādiem secinājumiem mēs nonāksim beigās. Bet nu sāksim ar to, ka pirmais mums jau jāsaprot, par ko mēs runāsim un kāda ir šī brīža situācija, tāpēc aicināšu Latvijas Bankas eksperts Ludmilu Fadējevu un Andreju prezentēt šī brīža situāciju. Es saprotu, ka jums būs vienota prezentācija, sāk Ludmila. Labdien visiem! Man ir liels gods būt šeit un piedalīties ekspertu sarunās par kreditēšanu Latvijā, ko ir organizējusi Latvijas Bankā. Kā jau Kristaps teica, Latvijas Bankai būs tādā kopīga liela prezentācija, vispār kopumā 40 minūtes, pirmo daļu prezentēšu es, un tā būs vairāk teoretiskā, un es tā kā balstīšu savu prezentāciju uz divu modeļu rezultātiem, bišku vēlāk pastāstīšu par tiem modeļiem, un arī, labi, varbūt tagad pieminēšu, viens ir globālā vektora autoregresijas modelis, un otrs ir DSG modelis ar finanšu frikcijām. Un jā, radīsies interese pēc prezentācijas paskatīties dziļāk un tā kā papētīt, kas tur nu, kāda tur tā teorija apakšā un kāda secinājumi, tad tas publikācijas būs izliktas mājas lapā, Latvijas Bankas mājas lapā, nezinu, šodien vai nu, tuvāko dienu laikā. Tad, jā, kā es jau teicu, prezentācija sastāvēs no divām daļām. Pirmo prezentēšu es, Latvijas Banka vecākā ekonometrista Ludmila Fadējeva, otru mans kolēģis Andrejs Kurbackis, Latvijas Bankas vecākais ekonomists. Un Andrejs prezentēs vairāk to banku viedokli, cīkāku informāciju par banku nu, tieši kreditēšanu Latvijā. Tad sāksim ar to, ko tad mēs gribam apskatīt šodien. Un man paši jāspiež labi. Tad prezentācijas plāns ir sekojošs. Nu, sākumā apskatīsim, kāda bija tā kreditēšanas attīstība un kāda veida tā ir saistīta tā ar IKP attīstību, kas notiek Latvijā un kas notiek ārē, nu, tā kā pasaulē. Arī pieskarsimies svarīgam jautājumiem, kādi faktori izskaidro Latvijas kreditēšanas attīstību, kāda ir šķēršļa kreditēšana Latvijā šobrīd, un tad tālāk dosim vārdu mūsu kolēģim, kas pastāstīs to, paskatīsies uz to no, jau no banku viedokļa un no akademiska viedokļa arī. Tad sāksim ar to vispārējo bildi, tad kas notiek Latvijā. Grafikā ir redzamā Latvijas reāla IKP un kredītu gada izmaiņas procentos. Sarkanā līnija ir iekšzemes kredīti un zīle ir reālais IKP. Un šeit mēs redzam, kā pirms krīzes, pirms 9. Gada krīzes, iekšzemes kredītu attīstība bija daudz straujākā par reālo IKP attīstību, un tā starpība bija diezgan liela, ka iekšzemes kredīti katru gadu auga par vairāk par 30%. Toties situācija pēc krīzes, kad bija krasi mainījusies,
Un jau kādu laiku, jau no 10. Gada, kredītu pieaugums ir negatīvs, savukārt ekonomika ir spējusi tā kā iet uz priekšu, un IKP attīstās pozitīvi jau no 10. Gada. Ja mēs domājam par to, kā vispār var attīstīties tautsaimniecība, tad bez kredītu ieplūdes tā ilgstoši pozitīvi attīstīties nevar. Tieši tāpēc ir svarīgi saprast, kas tad notiek ar kreditēšanu, kāpēc tas kopējais kredītu apjoms nepieaug. Ir arī svarīgi saprast, kur mēs atrodamies, tā kā salīdzināt to situāciju gan Latvijā, gan kas notiek citās valstīs, un šeit ir divi grafiki. Viens ir divas lielas ekonomikas, Eirozona un ASV, un tas grafiks pa kreisi un grafiks pa labi, tad ir mūsu kaimiņu valstis. Tā kā kas ir atspoguļots grafikā, tā ir starpība starp kreditēšanas un reāla IKP gada pieauguma tempiem, tā kā principā tas ir tas pats, kas bija atelots iepriekš, vienkārši mēs ņemam starpību, tā kā mēs no sarkanas līnijas atņemam it kā zilo līniju un parādām to šeit. Ja līnija ir virs nulles, tas nozīmē, ka kredītu pieaugušana, tā kā kredīti aug straujāk par ekonomiku, un ja līkne ir pie nulles, tad tā kā kredītu pieaugumi un IKP pieaugumi ir sabalansēti vai vienādi. Tā kā mēs varam redzēt no šiem diviem grafikiem, ka situācija nav ar kredītu, ar to vispār kreditēšanu nav unikāla tikai Latvijai, ka gan lielas ekonomikas, gan arī mūsu kaimiņu valstis ir notikusi tā kā notikušas straujas izmaiņas. Savukārt Latvija izskatās, ka Latvijā tas kreditēšanas samazinājums ir lielāks salīdzinot ar citām valstīm. Un mūsu kaimiņiem Igauņiem tā kreditēšanas pieaugums pēdējos gados ir apsteidzies IKP pieaugumu. Kāpēc tā notiek, par to mēs arī diskutēsim šodien, es domāju, tā kā diskusijas laika visi to izrunāsim. Nākamais, pirms rādīt šo grafiku, lai tā pastāstīšu, ko tad mēs sapratam, ka kredītu attīstībā tā kā bremzējas pēdējo 4 gadu laikā, un tas notika ne tikai Latvijā, bet arī citas valstis. Un tad ir svarīgi saprast, vai tas, kas notiek Latvijā, vai mēs tā kā dabūjām to ietekmi arī no svešām valstīm, jo Latvija ir mazā atverta ekonomika, un nevar būt tā, ka viss, kas notiek Latvijā, tikai atkarīgs no mūsu iekšējiem kaut kādiem specifiskiem faktoriem. Līdz ar to daļa no tā ir mūsu specifiskie faktori, daļa ir kaut kāda ārzemju arī ietekme un vispār tā globāla ietekme, kas notiek šobrīd ar kredītu un kreditēšanu. Tad mans nākamais slaids būs balstīts uz GVAR modeļa rezultātiem. Kas tad tas ir par modeli? Tas ir modelis, kas apvieno sevi 42 valstu mazus vektoru regresijas modeļus. Un katra valstī ir iekļauti 5 mainīgi, un galvenie tie ir IKP, kredītu pieaugums, tā kā īstermiņa procentu likme, ilgtermiņa procentu likme, aizdevuma procentu likme un arī valūtas kurs. Un arī tā kā katra modeli ir par savu ekonomiku tie mainīgi un arī ārzemju mainīgi. Un tie ārzemju mainīgi ir izveidoti tā, ka, piemēram, mēs zinām, kā Latvija tirgojas ar Igauniju, Lietuvu un pārējiem valstiem, un mēs arī zinām, tā kā to finanšu saistības starp valstīm, un līdz ar to mēs varam mākslīgi izveidot to ārzemju mainīgo. Tas ir kopumā par modeli, un šeit es gribēju parādīt rezultātu. Zilajā līkne ir kopēji kredīti, novirzi no vidējā, tie ir Latvijas dati, un mēs apskatām periodu no 4. Līdz 13. Gada beigām. Tad zila līnija tie ir tie kopējo kredītu ceturkšņa pieauguma tempu kopējā summa, savukārt stabiņi ir tā dekompozīcija. Tā kā, ja mēs sasumējam visus stabiņus, mēs dabūsim līkni. Tad mēs paskatāmies iekšā, ko mēs redzam. Mēs redzam, ka to kopējo kredītu negatīvu pieaugumu nosaka ne tikai Latvijai, kas ir tie sarkanie stabiņi, un kam bija tā kā vēl papildus negatīva ietekme pēc 8. Gada,
bet arī tas zaļš laukums, kas ir ASV, jeb globālā dinamika, vispār globāli, kas ir noticis ar kredītiem, kas ir noticis ar kreditēšanu, tā kā kopējas problēmas, visa globālā ekonomika, un arī eirozona, tā kreditēšana neattīstās tik strauji, tas tā kā arī samazina iespēju attīstīt kreditēšanu šeit. Labi, tad mēs galvenais no šī slaida ir saprast, ka jā, kreditēšana samazinās, bet Latvijai tā kā pirms krīzes bija tie kaut kādi savi specifiskie faktori, kas to kreditēšanas pieauguma tempus pātrināja, savukārt krīzes perioda, nu, un pēc krīzes perioda ir kaut kādi faktori, tie sarkanie laukumiņi, kas to situāciju vēl vairāk pasliktina, un kas tie ir. Un tālāk mēs saprotam, ka kreditēšana ir ne tikai kaut kas ļoti abstrakts, bet tas sastāv no divām daļām, jo ir kredītu piedāvājums un ir kredītu pieprasījums. Un tad tālāk mēs mēģinām sadalīt to, saprast, no kurienes tas problēmas tieši Latvijas specifiskās problēmas rādas. Tad mēs ar zīmju ierobežošanas metodi varam izdalīt tieši kredītu pieprasījumu, kredītu piedāvājuma faktorus un arī citus faktorus. Un tā kā es jau stāstīju, šeit ir iekļauti katrai valstī kaut kādi 6-5 mainīgi, un mums nav iekšā mainīga kredītu piedāvājums, jeb kredītu pieprasījums. Līdz ar to, kā saprast tos rezultātus, mēs saucam šoku par kredītu piedāvājumu šoku, ja tas ir kaut kas, kas nosaka, ka IKP samazinās, kredītu apjomu samazinās, savukārt palielinās aizdevumu procentu likme un palielinās starpība starp aizdevumu procentu likmi un īstermiņa procentu likmi. Tad apskatot rezultātus, mēs redzam, ka pirms krīzes gan kredītu piedāvājumam, gan pieprasījumam bija tā pozitīva ietekme uz kopēju kredītu pieauguma dinamiku. Savukārt pēc krīzes perioda izskatās, ka kredītu piedāvājumam tomēr tā negatīva ietekme ir un kredītu pieprasījumam ir pozitīva tendence. Tā kā pārējot pie labējā grafika, pa labi atspoguļotas kaut kas ļoti līdzīgs, bet tas ir Latvijas specifiska reāla IKP pieauguma dekompozīcija. Tā kā jautājums, ko mēs gribam atbildēt ar šo grafiku, ir vai tas, kas notiek ar kredītiem, kredītu pieprasījums, kredītu piedāvājums, ietekmē arī reālas ekonomikas attīstību. Un modeļa rezultāti parāda, ka negatīvs kredītu piedāvājums tā kā dod savu ietekmi uz reālo IKP pieaugumu. Līdz ar to reālais IKP nevar attīstīties tik strauji, ka ja būtu gadījumā, ka kredīta piedāvājums arī aug. Tie bija tā kā teoretiskie rezultāti, un tā kā gribot salīdzināt to ar kaut ko reālāku, piedāvāju jums apskatīties septiņu lielāku Latvijas banku aptaujas rezultātus, un bankas bija aptaujātas tieši par kredītu pieprasījumu un piedāvājumu. Un viens no jautājumiem bija, kas notika ar kreditēšanas standartiem, un tas ir grafiks pa kreisi, un bankas tieši 7. un 8. Gada gandrīz visas bankas atbildēja, ka kreditēšanas standarti bija tā kā pastiprināti, padarīt, tā kā, ka bankas uztaisies tos standartus stingrākus. Savukārt pēc 11. Gada nekādas lielas izmaiņas nav notikušas. Tas varētu rādīt uz to, ka kredītu piedāvājums tā kā bija ierobežots. Savukārt jautājums par kredītu pieprasījumu, tas ir grafiks pa labi, un tur jau bankas tā kā arī 7. un 8. Gada atbildēja, ka pieprasījums pēc kredītiem samazinājas, savukārt pēc 10. Gada bija jūtams pieprasījums pēc kredītiem, ka tur tomēr bija tā pozitīva dinamika. Tā kā tās arī apstiprina teoretiska modeļa rezultātus. Labi, tas ir tas kredītu piedāvājums pieprasījums, bet arī svarīgi saprast, tad kad bija, nu, kāpēc tā tas notika, kas tur varētu būt apakšā tam piedāvājumam. Un uz to es gribētu atbildēt, izmantojot cita
modeļa rezultātus. Tas ir DSG modelis ar finanšu frikcijām, ko to modeļa autors ir Ginters Pušs, Latvijas vecākais ekonometrists. Un, tagad, kas ir DSG modelis? DSG modelis ir tāds liels modelis, kas ir balstīts uz mikroekonomikas teoriju, un kur ir ļoti sīki un detalizēti aprakstīti visi procesi, kas var notikt ekonomikā. Tagad, tur ir iespējams arī izdalīt piedāvājumu pieprasījumu faktorus tieši kredītiem. Šeit līdzīgi kā iepriekšējā grafikā līnija parāda kopēju kredītu ceturkšņa pieaugumu dinamiku, un stabiņi ir tās dinamikas dekompozīciju. Tā kā mēs redzam, ka pēc 8. Gada tā vidējā dinamika bija negatīva, un kas tad notika? Un šeit tie gaišie laukumi, gan pelēkais oranžais, viņi parāda to vispārējo ekonomikas ietekmē uz kreditēšanu, un, protams, krīzes laikā tā bija negatīva, un tā kā kredītu apjoms samazinājas, bet kas ir interesanti, tas, ka pēdējos gados ekonomika attīstās pozitīvi, un tā ir tā kā tam efektam jābūt pozitīvam. Bet ir kaut kādi citi faktori, tas ir tas zilais lielais laukums apakšā, kas nosaka to, ka kredītu pieaugums nepaliek pozitīvs. Un tas ir tie sauktie ilgtermiņa riska šoki, jeb šeit ir domāti piedāvājuma faktori, visi neizskaidroti piedāvājuma faktori, kas var tā kā ietekmēt, tas, kas varētu būt skaidrotas ar negatīvam gaidam. Un tas gaidas var būt gan kaut kas negatīvi procesi likumdošana, gan kaut kādi neskaidri procesi geopolitiskajai vidē, kas neļauj attīstīties kreditēšanai. Un tas būtu pēdējais slaids, mana prezentācija. Tā. Nav pēdējais. Un tad jautājums ir tāds, tad labi, mēs saprotam, ka tā ir kaut kāda negatīvie riska faktori, nenoteiktība, vai tā arī ietekmē IKP pieaugumu. Un atbilde ir jā. Mēs arī šeit redzam to zilo laukumu, kas ierobežo IKP pieaugumu. Tad, ko mēs varam secināt no manas prezentācijas? Ka pēckrīzes periodā mainījušas globālas tendences kreditēšanā, un kopēju kredītu apjomu pieaugums attiecība pret IKP palielinājas ne tikai Latvijā, bet arī daudzās valstīs. Arī tas norises globālā ekonomika izskaidro daļu no kreditēšanas samazināšanas Latvijā. Tomēr, un kas ir svarīgi, ka ir Latvijas specifiskie šoki, kas tos tendenci pastiprina. Arī, ja mēs apskatām kredītu piedāvājumu un pieprasījumu, tad kredītu piedāvājumam ir tā ietekme samazināt kopēju kredītu apjomu pagaidām, tā izskatās pēc modeļa rezultātiem. Un arī svarīgi, ka negatīvas gaidas, jeb riska šoki, izskaidro lielu daļu no kredītu un reāla IKP izmaiņām Latvijā. Un tie var būt gan ekonomiskie, gan politiskie, gan kaut kādi citi procesi, kas šobrīd notiek valstī. Ļoti svarīgi. Jautājums arī, uz ko mēs gribam atbildēt, vai lēnākā kredītu attīstība varētu ietekmēt arī Latvijas tautsaimniecību, un jā, divu modeļu rezultāti to apstiprina. Tā kā ir svarīgi, lai kreditēšana Latvijā pieaugtu pakāpeniski. Paldies. Jā, paldies, Ludmila. Spēles noteikums aizmirst izstāstīt. Spēles noteikumi būs tādi, ka jautājums jūs varat uzdot pēc visām prezentācijām. Vienīgais izņēmums esmu es. Es pēc kādas prezentācijas uzdošu vienu jautājumu. Bet tā kā šī kopējā prezentācija, tas aicinu Andreju Kurbacku turpināt. Paldies. Pēc diezgan tāda tehniska prezentācijas sākuma turpmāk parunāsim par piezemētākajām lietām. Kā jau Ludmila pieminēja, otra prezentācijas daļa būs par šķērsļiem kreditēšanas attīstībā. Bet pirms runāt par šķērsļiem, gribētos īsumā apskatīt
paskatīties uz kreditēšanas tendencēm Latvijā, jo tas palīdz atbildēt uz dažiem svarīgiem jautājumiem. Piemēram, cik liela mērā pašlaik esošais kreditportfeļa kritums ir dabisks process, un vai šajā ziņā mēs tiešām būtiski atšķiramies no mūsu kaimiņu valstīm. Uzreiz jāpasaka, ka iestājoties globālai finanšu krīzei 7.–8. Gada, nozīmīgā iekšzemes kreditportfeļa korekcija principā bija nenovēršama, jo pirms tam vairākus gadus kreditportfeļus auga pārāk strauji, turklāt tas bija pārāk koncentrēts ar nekustamo īpašumu saistītos segmentos. Lai gan no šāda viedokļa aizņēmēju un pašu banku bilanču atbrīvošana no pārāk liela parada ir dabisks process, tomēr kreditportfeļi samazinās jau 6 gadus, un par šo laiku tas sarūka par gandrīz 40%, jeb 8 miljārdiem eiro. Ja paskatīties uz kreditu īpatsvaru iekšzemes koprodukta, tad šis sarukums ir vēl iespaidīgāks, gandrīz uz pusi. No šāda viedokļa liekas, ka vairs kreditēšanas ielikšanas problēma Latvijas ekonomika varētu būt aktuāla. Bet šajā kontekstā ir svarīgi saprast arī, kā mēs izskatāmies uz kaimiņu valstu fona. Pirmajā prezentācijas daļa Ludmila rādīja slaidu ar starpību starp kreditēšanas un izaugsmes tempiem Latvija, Lietuva un Igaunija. Šai slaidi ir atspoguļota tieši kreditēšanas komponente, atsevišķi Baltijas valstis un Eirozona kopumā. Jāatzīmē, ka vai kreditēšana nav unikāls Latvijas fenomens. Arī Eirozona kopumā privāta sektora kreditēšanas gada pārmaiņa saglabājas negatīvas jau zināmu laiku. Tomēr, kā var redzēt, piemēram, labai attēlā, Latvija ir nozīmīgākie maisiemniecību kreditportfeļa kritumi tempi jau aptuveni 3 gadus. Un arī, teiksim, no tautsaimniecības izaugsmes konteksta mums varētu būt vairāk interesanti krediti uzņēmumi, bet arī šeit, kā redzam, kreisā attēlā pēdējos mēnešos Latvija ir atpalicējusi salīdzinot ar Baltijas valstīm, citām Baltijas valstīm. Acīmredzami pastāv faktori, kas nosaka kreditēšanas kritumu un kas ir vairāk izteikti tieši mūsu valstī. Viens no tādiem faktori ir tīri tāda tehniska rakstura norises, kas padara kreditportfeļa kritumu izteiktāku. Ir divu veidu efekti, izslēdzot kurus kreditēšanas dinamika var precīzāk atspoguļot reālu situāciju. Pirmkārt, tā ir norakstīto kreditu korekcija. Ņemot vērā, ka kopš 2009. Gada sākuma Latvijas kredita iestādes norakstīja kreditus 2 miljārdu eiro apjomā, šī korekcija ir ļoti nozīmīga. Otrkārt, pēdējos 2,5 gados notika nozīmīgas pārmaiņas struktūrālās pārmaiņas banku sistēma Latvijā, jo veselam 5 bankam dažādu iemeslu dēļ tika anulētas kredita iestādes licences. Un attiecīgos mēnešos šo banku kreditportfeļus attiecīgi tika izslēgts no banku sektora statistikas. Ja mēs izslēdzam šos divus efektus, kas ir izdarīts kreisajā attēlā, tad, kā var redzēt, kreditēšanas krituma tempi ir daudz mazāki un situācija neizskatās tik dramatiski kā iepriekšējos attēlos. Tomēr, ja mēs paskatāmies uz uzņēmumu kreditēšanas dinamiku, tad var redzēt, ka 12. Gada beigas, 13. Gada sākuma koridzieta uzņēmumu kreditēšanas dinamika bija pat kādu laiku pozitīva. Tomēr pēdējos mēnešos tā atkal noslidēja mīnusos. Kā var redzēt labai attēlā, tad arī šeit, kur šeit labai attēlā ir no jauna izsniegtie krediti, un var redzēt, ka arī šeit
šajā gada no jaunie izsniegtie kredīti uzņēmumiem ir mazāki nekā iepriekšējos gados, vismaz divus gadus. Un tas padara jautājumu par kreditēšanas šķērsliem īpaši aktuālu. Nu, tagad pārējām tieši pie šķērsliem kreditēšanas attīstību. Vairākas reizes prezentācijas laika esam pieminējuši, ka vai kreditēšana var aizkavēt tautsaimniecības izaugsmi. Lai novērtētu riska aktualitāti un tā novēršanas iespējas, svarīgi saprast tos faktorus, kas nosaka pašreizēju kreditēšanas dinamiku. Kā to izdarīt? Pirmā prezentācijas daļa Ludmila rādīja modeļu, ekonometrisko modeļu rezultātus, kas spēj sniegt dažus ļoti svarīgus secinājumus. Lai papildinātu šo analīzi, Latvijas banka veica lielāko kredita iestažu aptauju, lai uzzinātu to viedokli par svarīgākiem šķērsliem kreditēšanai. Kopumā šā gada vasarā tika aptaujātas 7 lielākas kredita iestādes. Anketa tika piedāvāti iespējami šķērsli no piedāvājuma un pieprasījuma puses, un bankam bija jānosaka katra šķērsļa svarīgums skala no 0 līdz 5, kur 0 nozīmē, ka šis šķērslis nav nozīmīgs, un 5, ka tas ir ļoti svarīgs. Pēc tam rezultāti tika nosverti ar vienādiem svariem. Skaidrs, ka šī aptaujā nepretendē uz visaptverošu ainas atspoguļošanu, jo tā atspoguļo tikai vienas iesaistītas puses banku viedokli. Prezentācijas beigas būs arī daži slaidi ar citas iesaistītas puses ar uzņēmumu viedokli. Kā var redzēt no šī slaida, tad pastāv plašs aktuālo šķēršļu loks gan no pieprasījuma, gan no piedāvājuma puses. Un šeit ir atspoguļoti piedāvājuma puses svarīgi faktori. Un, kā var redzēt, kreditu piedāvājumu ierobežo vairāki faktori. Visbūtiskāk augsts aizņēmēju kredita risks, piesardzīgas ekonomiskas aktivitātes gaidas, likumdošanas iniciatīvas, pārsvara iegzemes un banku strateģiskie mērķi. Tā, un mazliet sīkāk par šiem galvenajiem šķērsļiem. Augsts kredita risks liela mērā varētu būt skaidrojums ar aizņēmēju negatīvo kredita vēsturi, lai gan tautsaimniecība pēdējā laika ļoti dinamiski aug, tomēr krīzes laiks atstāja daudzus melnus plankumus aizņēmēju kredita vēsturi. Un no šāda viedokļa ir skaidrs, ka kāpēc bankas tik augsti vērtē kredita riska faktoru. Piesardzīgas ekonomiskas aktivitātes gaidas ir aktuālāks šķērslis tieši uzņēmumu kreditēšanai, un ņemot vērā nestabilu ārējo vidi, pašlaik šī faktora svarīgums droši vien pieaug. Ļoti svarīgs faktors īpaši mājasemniecību kreditēšanai saskaņā ar banku vērtējumu ir iekšzemes likumdošanas iniciatīvas. Šeit bankas pauda vislielāku uztraukumu saistībā ar grozījumiem maksāt nespējas likuma, kas padara maksāt nespējas procedūru fiziskam personam ievērojamu vieglāku. Īstenībā šodien tieši bija Saeimas balsojums šajā sakarā, droši vien bankas pārstāvjiem būs ko teikt šajā sakarā. Bet tomēr, cik es sapratu, šeit bankas pauda uztraukumu ne tikai saistībā ar šo konkrētu likuma projektu, bet arī plašākai nozīme par likumdošanas vidi kā tādu, par likumdošanas vides stabilitāti.
Skaidrs, ka bankam pieņemot lēmumus par ilgtermiņa kreditu izsniegšanu uz 10-20 gadiem, jābūt pārliecībai, ka šajā laika tiesiska vide saglabāsies daudz maz stabila. Banku vērtējumā nozīmīgie ierobežo kreditēšanu piedāvājuma puses arī to strateģiskie mērķi un banku regulējušas prasības. Pēdējā krīze ieviesa nozīmīgas korekcijas gan banku biznesa modeļos, gan arī nozīmīgas pārmaiņas banku regulējumā. Tie ir galvenie faktori no piedāvājuma un pieprasījuma puses, un tagad no piedāvājuma puses tagad pāriesim pie pieprasījuma. Banku vērtējumā pieprasījuma arī ierobežo vairāki faktori, un svarīgākais no tiem ir aizdevēja nespēja izpildīt kredita saņemšanas nosacījumus. Uzņēmumiem tā ir joprojām nepietiekama naudas plūsma, pārāk liels esošais pārats, nepietiekams nodrošinājums un maz pašu kapitāls. Maisiemniecībām tie ir nepietiekami ienākumi un līdzekļi pirmai iemaksai. Šis atziņas īstenībā nav jaunas, liela mēra vismaz attiecību uz maisiemniecībām tāds apstiprina nesenā Latvijas bankas pētījuma rezultātus par maisiņcību kreditņēmu ievainojumību, kas īstenībā tika prezentēts iepriekšējās ekspertu sarunas. Un tur viens no galvenajiem secinājumiem bija, ka neskatoties uz to, ka līdz ar tautsaimniecības izaugsmi un līdz ar to arī stabilu darba samaksas pieaugumu un nodarbinātības pieaugumu, maisiņcības joprojām vērtējumas kā samara ievainojumas. Aizņemot neoficiālā darbība un saurēdzamības trūkums ir vēl viens faktors, kas banku vērtējumā nozīmīgi ierobežo kreditu pieprasījumu. Būtiski ēnu ekonomikas īpatsvars valsti nozīmē, ka vairāki aizņēmēji nevar pieredzēt savus reālus ienākumus un līdz ar to nevar pretendēt uz bankas aizdevumu. Tas būtu īsuma viss arī par pieprasījuma faktoriem. Tagad, balstoties uz pieejamiem datiem, mēģināsim iziet cauriem galveniem faktoriem no piedāvājuma un no pieprasījuma puses. Runājot par piedāvājuma puses šķēršļiem, banku vērtējumu galvenais šķēršļis bija augsts aizņēmēju kredita risks, bet īstenībā šī faktora nozīmīgumam būtu pakāpeniski jāsamazinās. Aizņēmēju maksātspēja uzlabojoties, tās atspoguļojas labākajos kredita portfeļa kvalitāti raksturojušos rādītājus. Kā var redzēt šajā attēlā, ilgstoši kavēto kreditu īpatsvars stabili samazinās. Arī no jauno kavēto kreditu plūsmā būtiski samazinājas un pašlaik šie krediti ir nelieli. Arī tāds rādītājs, kā saistību nepildīšanas varbūtība, probability of default, salīdzinot ar krīzes laiku saruka vairākas reizes. Tas viss nozīmē, ka augsta kredita riska nozīmīguma faktors, ka šķērslis pakāpeniski tā ietekme samazinās. Bankas atzīst, ka to strateģisku mērķu sasniegšana ir svarīgs faktors, kas ierobežo kreditu piedāvājumu. Iepriekšējos gados liela motivācija no banku puses samazināt kredita portfeli bija augsta iekšzemes kredita un noguldījumu attiecība.
Kā var redzēt šajā attēlā, šī nesabalansitība pēdējos gados būtiski mazinājusies no ārkārtīgi augsta līmeņa 8. Gada beigas ap 250%, rādītājs samazinājas līdz 125% šī gada vidu. Un pašlaik šī rādītāja vērtība ne tikai būtiski nepārsniec mūsu kaimiņu valstu līmeni, bet tā arī Eirozonas kopējo līmeni, norādot uz to, ka arī kredita un noguldījumu attiecības nesabalansitība ar vien mazāk ietekmē kredita piedāvājumu. Lai risinātu vājas kreditēšanas problēmu Eirozonā, šī gada jūnijā Eiropas Centrālās bankas padome pieņēma lēmumu uzsākt jaunas ilgāka termiņa refinansēšanas mērķu operācijas. Un Eirozonas kredita iestādēm tiek piedāvāts ilgtermiņa finansējums līdz 4 gadiem par ļoti ar ļoti izdevīgiem nosacījumiem procentu likme pašlaik ir tikai 0,15% gadā. Kopumā Eirozonas kredita iestādēm līdz šī gada beigam ir pieejami 400 miljārdi eiro, tā ir skaita Latvijas kredita iestādēm 560 miljoni eiro. Vai bankas izmantos šo iespēju? Daļai jā, tomēr banku neliela aktivitāte pirmajā izsole, kas notika septembrī, lieku reizi apstiprina to faktu, ka nepietiekošs finansējums pašlaik nav tas faktors, kas bremzē kreditēšanu. Decembrī būs otra izsala un cerams, ka tajā banku aktivitāte būs lielāka. Tomēr, jebkura gadījuma ir skaidrs, ka palielinot finansējumu bankam, ka lielāks finansējums bankam pats par sevi nevarēs atrisināt vājas kreditēšanas problēmu. Tas īsuma vispār piedāvājuma faktoriem un pārējiem pie konkrētiem pieprasījuma faktoriem. Tiek uzskatīts, ka tautsaimniecības izaugsme veicina lielu pieprasījumu pēc kredītiem. Latvijas gadījumā tautsaimniecība jau vairākus gadus dinamiski attīstas, un tāpēc aizņemoja finansiālais stāvoklis pakāpeniski uzlabojas. Maisiņniecībām to apliecina stabils darba samaksas pieaugums, kas redzams labai attēlē. Savukārt uzņēmumiem, piemēram, rentabilitātes pieaugums. Lielāka peļņa dot iespēju uzņēmumam arī palielināt kapitālu, kas savukārt arī dot vairāk iespēju saņemt banku aizdevumu. Tātad arī aizņēmēju finansiālā situācija, kas pakāpeniski uzlabojas, ar vien mazāk ierobežo kreditu saņemšanu. Kā solīju, daži slaidi arī no uzņēmumu aptaujas. Šīs slaidi dati ir no Eiropas Centrālās bankas un Eiropas komisijas aptaujas par mazu un vidēju uzņēmumu finansēm. Saskaņā ar aptauju finansējuma pieejamība Latvijā nav nozīmīgs šķērslis uzņēmumu attīstībai, tomēr Latvijas uzņēmumi ar vien mazāk nekā iepriekšējos gados un mazāk nekā citas Eiropas Savienības valstis izmanto aizņēmumus. Un no tiem uzņēmumiem, kas nesen aizņēmas banku, aizņēmumus izmantoja Latvijā mazāks uzņēmumu īpatsvars nekā citas Eiropas Savienības valstis. Nu, tas ir redzams kreisajā attēlā. Daļai pozitīvi vērtējums, kā daļai
aizņēmumi tika aizstāti ar ieguldījumiem pašu kapitāla. Lielākoties tie varētu būt uzņēmumu pašu ieguldījumi, tomēr daļi tas varētu būt skaidrojums arī ar aktīvāko alternatīvu finansējumu avotu izmantošanu, piemēram, riska kapitālu. Svarīgi arī saprast, kurus šķēršļus uzņēmumi min par svarīgiem, kas ierobežo to iespēju saņemt aizdevumu. Šajā attēlī ir atspoguļota tā aina, un, kā var redzēt, Latvijas uzņēmumiem svarīgākie faktori ir nepietiekams nodrošinājums un pārāk augstas procentu likmes vai kopējās kredita izmaksas. Lielos vilcienos tas iet kopā arī ar uzņēmumu, ar banku atbildēm, tomēr uzņēmumu vērtējuma procentu likmes faktoru svarīgums ir nozīmīgāks. Lai paskatīties objektīvi uz šo ainu, paanalizēsim mazliet arī banku procentu likmju statistiskos datus. Kā var redzēt no banku procentu likmju statistikas, tad banku procentu likmju uzcenojums salīdzinot ar 8. Gada beigam tiešām būtiski pieaudzis. Nu, tas ir pamatots, jo nu, par šo laiku notika nozīmīga risku pārvērtēšana. Tomēr ņemot vērā to, ka naudas tirgus indeksi pašlaik atrodas ļoti zemē līmenī, kopējā procentu likme aizdevumiem gan maisiņcībam, gan uzņēmumiem īstenība ir pat zemaka nekā pirms krīzes periodā. Tomēr, zināmā mērā uzņēmumu datus varētu ietekmēt lielo uzņēmumu lielie kredīti, kuriem pārsvarā ir zemākas procentu likmes. Ja mēs paskatāmies uz zemākā apjoma darījumiem, ir statistika ar procentu likmēm kredītiem līdz 250 tūkstošiem eiro, tad šeit var redzēt, ka jā, procentu likmes ir, kopumā ir nedaudz augstākas, tomēr nu, tendence arī šeit ir lejupajoša. Tātad tas ir priekšpēdējais slaids no manas puses, un tagad ir galvenie secinājumi. Kreditēšanas attīstību joprojām liela mērā nosaka pirmskrīdzes mantojums, pārmērīgu paredzsaistību korekcija. Un šis process kopumā ir dabisks, jo korekcija bija nepieciešama. Tomēr ir zināmas bažas par negatīvu kreditu pārmaiņu tendences ieilgšanu. Vai kreditēšanas attīstību nosaka vairāku kredita piedāvājumu un pieprasījumu faktoru miedarbība, tādu kā augsts aizņēmēju kredita risks, banku strateģiskie mērķi, nepietiekami ienākumi, liels paradasloks aizņēmējiem. Taču jāatzīmē, ka šo faktoru ietekme līdz ar tautsceļniecības izaugsmi un aizņēmēju un banku bilanču sakārtošanu pakāpeniski mazinās. Tomēr Latvijas gadījumā būtisku lomu kreditēšanas attīstība spēlē specifiski iekšzemes faktori, tādi kā iniciatīvas likumdošana, aizņēmēju negatīvā kredita vēsture, liels eno ekonomikas īpatsvars, kā arī tādi fundamentāli faktori, kā nepietiekums nodrošinājums un līdzekļi pirmai iemaksai aizņēmējiem. Šeit galvenais, runāt par tiem specifiskiem faktoriem, šeit galvenais esošo situāciju nepasliktināt un
apzinoties situāciju, iespējas robežas mēģināt risināt identificētas problēmas. Kāpēc tas jādara? Mums visu laiku jāceras, ka vājas kreditēšanas ievilkšana negatīvi ietekmē tautsaimniecības izaugsmi. Paldies. No mūsu puses tas viss, tad nodaļam vārdu mūsu ekspertam. Jā. Tad mazs komentārs no manas puses un būs jautājums. Mazais komentārs var just, ka baņķieri sagatavojuši, jo paziņo, ka pieprasījums saglabājas zemes. Jo, un tā jau nav taisnība mūsu uzņēmējiem. Ļoti gribēs aizņemties naudu. Patiesība tā, ka mēs nespējam izpildīt bankas prasības. Tā kā pieprasījums gluži zemes nav. Maksāt spējīgais pieprasījums varbūt, jā. Bet jautājums ir tas, ko es redzu, ir, ka no vienas puses Eiro sistēma, kā te tiek saukta, piedāvā instrumentus, kādā veidā bankām iedot naudu, lai viņas varētu aizdot. Mēs redzam vismaz Latvijas situācijā, ka bankām nauda ir jau šobrīd, ko aizdot, un viņām īsti šāda veida atbalsts, stimuls īsti nav nepieciešams. To, ko mēs redzam, ir tas, ka bankas šobrīd nelabprāt aizdot uz ilgāku termiņu naudu. Ar to mēs biznesa investīciju projektos saprotam vismaz 7 gadus vēlams, protams, vēl garāka termiņa. Vai ir redzams kaut kādas iniciatīvas no kopīgās eiro sistēmas, kas varētu palīdzēt bankām aizdot tiem, kas atbilst kritērijiem, protams, ilgāku naudu nekā šie 3-4 gadi, kas ir šobrīd tāds vairāk izplatīts? Es nedomāju, ka atkal, ja centrāla banka aizdot uz, piemēram, 7 gadiem, tas kaut ko kardināli es šo situāciju mainītu, jo es domāju, ka kāpēc bankas neaizdot uz 5 un uz vairākiem gadiem, tiem varētu būt kaut kādi citi iemesli, nevis tas, ka bankam nav pieejams ilgtermiņa finansējums. Paspēsim noteikti izstāstīt to. Tā, ir, mums tā ļauj maksimums divas mikrofonas reizē ieslēgt, tā kā jāpagaida ir. Parasti es tā, kad kaut ko daru, es mēģinu iedziļināties, un arī šoreiz uzaicinot uz šo vadīšo diskusiju, es mēģināju iepazīties ar šo pētījumu. Es mēģināju, es iepazinos ar šo pētījumu, bet to, ko es mēģināju, ir saprast. Un saprast bija ļoti grūti tīpaši to daļu, ko Ludmila prezentēja, tur man bija smadzeņa pārslodze. Kadrā ziņā es ticu, ka ar profesorei nebija tādas problēmas, tāpēc mēs ceram, ka ar profesoru Ramona Rupēja Kapoga spēs pastāstīt, kā viņi redzēja šo pētījumu un kā redz šo nākotni. Paldies, labdien visiem! Vispirms gribu pateikt paldies pētniekiem no Latvijas Bankas, Ludmīlai un Andrejam par ilgi gaidītu, ļoti aktuālu pētījumu un arī zinātniski pamatotu pētījumu. Pašreiz ekonomiskā situācija ir diezgan interesanta, es teiktu, pilnā ar izaicinājumiem, jo agrāk lekcijas es tikai varēju tā teoretiski minēt, ka Komercbankas var piemērot negatīvas noguldījumu likmes saviem klientiem, tas nozīmē, ja jūs gribat nolikt savu naudu bankā, jums par to ir jāmaksa. Ja, šodien tas vairs nevienu nepārsteidz, ka Šveices, Danijas Komercbankas jau piemēro šis negatīvas procentu likmes, un jāsaka arī Centrāla banka, Eiropas Centrāla banka, man vajadzēs arī to aparātu pārslēgt. Paldies. Tā, Eiropas Centrāla banka sāk izvēlēties līdzīgu ceļu. Tātad, pašreizēja situācija ir diezgan interesanta ar to, ka nekad tik zemas likmes eiro pastāvēšanas vēsture vēl nav bijušas. Tātad mēs redzam, ka refinansēšanas, galvenas refinansēšanas operācijas jau iet par ļoti zemām procentu likmēm, un mums parādās negatīvas noguldījumu iespējas. Pat arī jau sākot no 2012. Gada, Komercbankām noliekot depozītu centrālajā bankā vairs neko nemaksāja. Un tas tiek darīts apzināti, tika darīts apzināti, lai stimulētu Komercbankas naudu laist apgrozībā, lai nauda nonāktu tautsaimniecībā, lai Komercbankas kreditētu uzņēmējus privātpersonas. Un arī Latvija pirms eiro ieviešanas, tā likme vēl nebija sasniegusi negatīvu likmu, bet bija ļoti neliela, arī Latvijā tā tendence bija līdzīga. Mēs redzam, ka arī iespēja aizņemties uz vienu nakti
Komercbankam no centrālās bankas arī tā likme ir ļoti zema. Pieminēta jau plaša programma, arī tāda ilgtermiņa finansēšanas programma, kur Komercbankām Eirozonai ir iespējas iegūt uz ilgāku laiku kredītus, ir atkal izsludināta, bet var redzēt, ka tā iepriekšēja, kurā saucas LTRO, arī nebija ļoti tāda pieprasīta un daudzas Komercbankas jau pirms termiņa sāka atgriezt kredītus. Un arī jūs jau iepriekšējā prezentācijā dzirdējāt, un arī kopumā Eiropa ir tāds noskaņojums, ka nemaz liela ažiotāža pēc šīs naudas nebūs. Un tad mēs nonākam pie secinājuma, ka bankam sanāk, ka naudas nemaz netrūks. Tad bankām ir naudu, ko aizdot, un zemes procentu likmes nav tas, kas viņus stimulēs aizņemties naudu. Un arī Latvijas bankas pētījums mums pierāda to pašu, aptaujājot tās lielākas septiņas kredīt iestādes Komercbankas, mēs redzējām, ka bankām naudiņa ir. Un šeit prasās tāds, kāds tad būs rezultāts no tā, ka Centrāla banka, tiešām Eiropas Centrāla banka, ir piedāvā resursus pa ļoti zēmu cenu, vai tam būs kaut kāds rezultāts. Un ja mēs skatāmies uz citu valstu pieredzi, kuru ir izgājusi gan Amerika, gan Japāna, bet arī, teiksim, turpināja, protams, tas process vēl, tad mēs redzam, ka uzņēmēji mēģina atmaksāt iepriekšējos parādus, kādi viņam bija izveidoti, un neskatoties uz to, ka procentu likmes ir ļoti zemes, jaunus parādus viņi pagaidām negrib veidot. Un arī Latvijas bankas pētījums parādīja, tas aptaujas, kas bija veiktas, ja no pieprasījuma puses, no uzņēmumu puses, mēs redzam, ka ļoti tāds būtisks čērslis ir pārāk lielas saistības uzņēmumu, jau esošas pārāk lielas saistības. Un loģiski prasās, kas tad būtu jādara, un man šajā Latvijas bankas pētījumā tas pietruka, es domāju, ka pašā pētījumā tas noteikti bija, bet prezentācija, jo mēs pat studentus mācam, mēs pētam, tad mēs izdarām secinājumus, a kur pazuda priekšlikumi. Ja? Tad, ko tad jūs piedāvājat? Es saprotu, problēma ir. Ja? Problēma mēs sapratam, kur slēpjas, ko darīt. Ja? Nu, man priekšlikums būs ļoti vienkāršs, ja? Bet ļoti grūti sasniedzams. Tad, lai mēs dotos pēc jauniem kredītiem, kas mums ir nepieciešams? Mums ir nepieciešama stabilitāte. Tātad mums ir nepieciešams, lai ekonomika būtu stabila. Un vai pašreiz Eiropa izskatās tā situācija, ka ir stabila? Eksperti ar vienu vairāk runā, ka situācija Eiropa pašlaik sāk atgādināt Japānu 90. Gados. Kad procentu likmes tiek pazeminātas, cik tas bija iespējams pazemināt, un vairāk pazemināt viņus nav iespējams. Jūs jau redzat, mēs ejam uz negatīvo likmi. Eiropā ir bāžas par deflāciju. Mēs arī, teiksim, pašreiz 2014. Gada sagaidām inflācija ir 0,8%, kas ir diezgan tālu no diviem strateģiskiem procentiem, kas ir tāds strateģiskais Eiropas centrālās bankas monetāras politikas mērķis. Tāpēc es to jautājumu gribu atstāt atklātu. Ja mēs ticam, ka tā izaugsme būs stabila, tad noteikti uzņēmēji un mājsaimniecības iespējas kredītiem. Ja mēs domājam, ka stabilitāte vēl nav priekša, tuvākajā nākotnē sagaidāma, tad droši vien tie kredīta apjomi arī nepalielināsies. Tā kā mums gribētos, lai tik strauji viņi palielinās. Tas man būtu, tiksim, par ieskatu, kas notiek kopumā pasaulē un Eiropā, jo mēs esam daļā no tā, mēs nevaram atsevišķi to skatīties. Bet atgriežoties tuvāk mūsu Baltijas valstīm un papētot, kā mēs izskatāmies pasaules reitingos, ja, un salīdzināt, vai tas sakrīt, un kopumā tas tiešām sakrīt arī ar pētījumu, ko mūsu pētnieki ir veikuši no Latvijas bankas. Ja mēs skatāmies Pasaules ekonomikas fóruma datus, kā izskatās trīs Baltijas valstīs pēc kredītu pieejamības. Protams, mēs neesam atguvušies pēc krīzes tos rādītājus, neesam sasnieguši šo līmeni un arī varbūt arī nesagaidām viņu sasniegt, kā arī bija pētījuma Latvijas banka atzīmēt, jo bija pārāk daudz kredītu izsniegts un to tempu vajadzēja piebremzēt.
Bet kādas mēs redzam tendences, un arī minēja, ka Igaunijas situācija jau sāk uzlaboties, ja, un kredītu pieaugums ir straujāks nekā iekšzemes koprodukta pieaugums. Un šeit mēs arī redzam, ka Igaunija tā strauja uz augšu, un man tā gadu vēl atpakaļ ļoti cerīgi izskaties, ka Latvija ļoti veiksmīgi tuvojas Igaunijas līmenim, un beidzot mēs viņu sasniegsim, bet redzam, tā kā neliela atkāpē mums ir sanākusi. Tātad redzam, ka šeit tomēr tie kredītu pieejamība nu nav pārāk augsta. Ja mēs skatāmies no 1 līdz 7, tad Latvijā viņi ir apmēram 2,5. Ļoti interesantu slaidu piedāvā arī, man šis slaids patīk, jo viņš tā informatīvi parāda, kur atrodas Latvijā salīdzinot ar pārējām, nu, es tikai atlasīju šeit Baltijas valstis. Ja mēs skatāmies uz resursu, uz finanšu servisu pieejamību, un šeit ir atspūguļot valstu reitings. Tad šeit mēs redzam mūsu valstu vietu no 168 valstī. Tad kopumā finanšu pakalpojumi ir diezgan pieejami. Nu, tā vidē mēs varam teikt, ka mēs esam 50 labāku valstu vidu. Bet ja mēs skatāmies jau atsevišķus resursus finanšu un, piemēram, cik kredīti ir pieejami, tad situācija strauji mainās. Kredītu pieejamība Igaunijai ir labāka, un ja mēs skatāmies jau uz Lietuvu un Latviju, tad situācija ir diezgan kritiska. Izskatās, ka mēs tuvojamies otram galam, ja jo mums jau ir nu, ap 100. Pozīcija no 168 valstīm mēs esam. Problēmas Latvijai joprojām, bet tas ir kā cits tas, ka vecpapīru tirgus Latvijai ir vizneefektīvāk darbojas, salīdzinot ar Lietuvu un Igauniju, arī tas šeit tiek parādīts. Nu, varbūt lielākas cerības man ir uz alternatīvu finansēšanu, šeit mēs redzam riska kapitālu, bet tas segments pagaidām ir ļoti maziņš, lai veidotu konkurenci, protams, bankām. Interesanti reitings, ko piedāvā Pasaules banka, un tur situācija ka kardināli mainās. Ja? Mēs redzam, ka Latvija izvirzās ļoti laba pozīcija. Latvijas vieta ir trešā pasaulē. Pēc kredītu pieejamības. Bet tas reitings ir tāds interesants. Tajā reitinga īstenībā mēs vairāk redzam kreditoru drošību. Viņš sastāv no divām sastāvdaļām. Cik ir investors pasargāts, tas, kas naudu aizdod, un cik ir laba kredīta informācija pieejama. Atkal kredīt devējam, cik viņam ir laba informācija. Un šeit mēs izskatāmies labi, ja? un tāda reitinga. Tā kā kaut kas tāds pozitīvs arī mums ir. Vēl viens Eiropas komisijas pētījums. Eiropas komisija pievērš lielu uzmanību maziem un vidējiem uzņēmējiem. Tā ir viena no prioritātēm, arī Eiropas 2020 attīstība. Un viņi rēķina indeksu, kas sastāv no divām sastāvdaļām. Apakšindeksi, kur atkal ir savas sastāvdaļas, bet šis kopumā indeks parāda mums, cik ir pieejams aizdevuma kapitāls un cik ir pieejams pašu kapitāla tirgus. Un mēs redzam šeit, ka ja ir virs simtniekā, tad mūsu pozīcijas uzlabojas, ja, jo atskaites punktu tiek pieņemta Eiropas Savienības dati vidē 2007. Gada. Un mēs sarkana līnija Latvijam, sanāk, ka mums tā pozīcija ir laba, bet šī tāda neliela piezīme, ko saprot par maziem un vidējiem uzņēmumiem Eiropa un ko mēs Latvijā saprotam par maziem un vidējiem uzņēmumiem. Tad pēc Eiropas kritērijiem sanāk, ka tie ir mūsu lielāki gandrīz uzņēmumi, ir tie mazi un vidēji uzņēmumi, jo viņi mēra pēc saviem kritērijiem, reici nevis pēc Latvijas, un Latvijā tādu uzņēmumu nav daudz. Lielu pēc Eiropas mēroga, ja es runāju. Un kārtējs pierādījums tam, ka jūsu pētījums bija pareizi, ja jūs pareizi atspoguļojat tas tendences, tik tiešām, ja mēs skatāmies no pasaules konkurētspējas pārskata, finansējums nav primāra problēma uzņēmējiem. Tas nav galvenais, kas viņiem neļauj attīstīties, jo, kā mēs redzam, nu, piemēram, Igauņus ļoti uztrauc, ka trūkst kvalificētais darba spēks, latviešus mazāk uztrauc, latviešu vairāk uztrauc, ka valdība nav efektīva, ja tā birokrātiskā valdības pārvaldība mums ir. Arī nodokļu regulēšana un tikai
kaut kur trešajā vietā Latvijā parādās finansējuma trūkums, un Lietuva un Igaunija tas vispār ir vēl maz svarīgāks faktors. Tātad citi faktori ir daudz svarīgāki uzņēmējiem nekā finansējums. Vai ir kaut kādas alternatīvas, es domāju, tradicionāliem bankas kredītiem, ja, jo kredīti nav vienīgais avots, un šodien pasaulē alternatīvas finansējums ļoti strauji attīstās un ļoti, es teiktu, sākt aktīvi veidot konkurenci bankām. Varbūt vēl negluži Latvijā un kopumā Baltijas valstīs, bet noteikti tas jau ir Eiropā, Lielbritānija un Amerika. Par alternatīvām, nu, šeit es gribēju pieminēt, no Latvijas viedokļa, ja mēs skatāmies, tad, protams, mums palīdz arī Eiropas struktūrālie fondi, zināms finansējums nāk un maziem un vidējiem uzņēmumiem, bet atkal no Eiropas mēroga, nevis Latvijas mēroga. Ir pieejami dažādi finanšu instrumenti, var pat tiešo pieteikties caur Eiropas komisijas mājaslapu, nu tad caur viņiem pat tiešo var pieteikties caur mūsu aģentūru. Tas programmas ir dažādas, kā viņi dod finansējumu, bet tādas iespējas pastāv, un līdz ar to tas nav kredīts, bet tas ir papildus. Bieži ir nepieciešams līdzfinansējums, bet tā ir nauda, ko uzņēmēji var izmantot, lai attīstītos. Un darbojas Horizons 2020 programma, kas īpaši atbalsta mazos un vidējos. Arī Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banka piedāvā maziem un vidējiem resursus attīstībai. Un šeit savā slaidē es ieliku tikai... Gadam pēc neīt. Negrib iet. Nogura. Aizgāja. Tas ir tikai neliels piemērs tam, ko piedāvā Horizons un Eiropas rekonstrukcijas un attīstības banka. Atklāti konkursi pašlaik, kur mazi un vidēji uzņēmumi var dabūt finansējumu. Kā mēs redzam, pārsvarā viņiem ir jāsadarbojās ar citām valstīm, ja tā tiek atbalstīta sadarbība, nevis tikai vienas valsts ietvaros. Un mans pēdējais slaids, vai ir arī vēl citas iespējas, ja izņemot Eiropas atbalstu, riska kapitāla fonda, nu daļai tur ir Eiropas atbalsts, ir arī jau nākotnē cerams ar vien vairāk parādīsies privātais kapitāls. Nesen tika izveidota Latvijā arī biznesa eņģeļa asociācija, kura, es ceru, aktīvi attīstīsies. Un ļoti interesants fenomens, kas ir ļoti aktīvi, protams, tie visaktīvāk darbojas Amerikā, bet arī Eiropa jau ir atnācis. Un arī Latvijas esmu atradusi, ka arī Latvija ir platforma jau ir ielikta ideju armija, domāju, ļoti svaiga vēl platforma, bet arī šeit, ja jums ir labas idejas piesaistīt finansējumu, tas var būt dažādas, tas arī var būt, lai kaut kādu teātra izrādi iestudēt savā skolā un jums neliels finansējums ir vajadzīgs, jūs varat aprakstīt savu ideju un tad cilvēki, kas ies šajā mājas lapā un patīks jūsu ideja, viņi var ziedot jums naudu, pagaidām vairāk ziedot, bet ar laiku, protams, tas va, jo galvenokārt šis puļu finansēšana tomēr ir uz ziedošanas balstīta, tagad kaut kur šīs tirgus veido 70%, un kuri reāli investēšana ir ap 30% tikai procentiem, tad, kad dot naudu ar domu dabūt atpakaļ to. Tas man būtu kopumā viss, ja, un paldies par uzmanību. Jā, profesor, man jautājums ir sekojošs. Protams, ir Latvijā daudz uzņēmumu, kurus bankas kaujās, lai dabūtu kā klientus. Jā. Nav jautājums arī par to, ka mums ir vairākas iniciatīvas, kas atbalsta startupus, mazas strauji augošas uzņēmumus, bet mums tā pamatmasa tomēr ir uzņēmumi, kuri ir nu, vai ražotāji vai pakalpojums sniedzēji ar zināmu negatīvu kredītu vēsturi un visām pārējām lietām, kas arī parādās šajā kredīta statistikas kritumā. Vai jūs ticat, ka šajās alternatīvas varētu būt risinājums tieši šādu veidu uzņēmumiem, kuriem šobrīd bankas īsti nedod naudu vai neaizdod naudu? Jā, nu,
domāju, ka nebūs risinājums, jo, ja mēs paskatāmies, kam biznesa eņģeļi dot naudu, tad viņi dot parasti jaunam uzņēmumam viņu dibināšanas stadijā, kad viņš tikai sāk attīstīties. Un tad, teiksim, ja viņš jau kādu laiku pastrādā, veiksmīgi pastrādā, tad var nākt bankas ar savu finansējumu. Un tad sanāk, ka tie uzņēmumi, kuri jau darbojas, kam ir slikta kreditvēsture. Nu, jāskatās, vai viņam nākotnē ir sagaidāma perspektīva, viņu rentabilitāte būs stabila. Ja, teiksim, tas nav sagaidāms, protams, privātais investors neies. Un arī banka neies, Komercbanka, jo Komercbankas pamatdarbības smērķis ir pelnīt naudu. Tad šeit varbūt tikai valsts atbalstājas nozares, kuras ir prioritāras un strateģiski nepieciešamas. Paldies, profesori. Es ar prieku uzzināju, ka Kārlis, pārstāvot visu banku sektoru šobrīd, atrodas ilgtermiņa riska šoku iespaidā. Jo to mēs redzam, viņam mums neaizdod naudu. Pats viņš vairāk kārt teica, ka kreditēšanās pamatā ir uzticība, kas man ir drusku vairāk saprotams nekā ilgtermiņa šoks. Tad kā ir ar to uzticību? Kāpēc mēs esam to zaudējuši? Dušiņ, ka es mēģināšu iziet cauri slaidiem un tad slaidu gaitā uz to atbildēt. Tad jā, vēlreiz mans vārds ir Kārlis Danevičs, man ir tas gods šobrīd pārstāvēt visas aktīvu kreditējošās Komercbankas kā tautsaimniecības kreditēšanas komitejas vadītājam, un man ir tas gods jau arī vairāk kā 10 gadus ikdienā nodarboties ar lēmumu pieņemšanu par kreditēšanu, kā arī ikdienā satikt uzņēmējus, runāt ar viņiem, kāpēc konkrētais kredīts tiek iedots vai netiek iedots. Nu, tās sarunas, protams, ir gan interesantas, un tur, protams, tas fonds ir arī mainījies gan krīzē, gan pēc krīzes. Tā kā mēģināšu pastāstīt savus iespaidus par to. Un nu, pašā iesākumā varbūt tās liekas tā vienkārši, bet nu, ir ļoti svarīgi, lai mēs vienojamies par vienkāršajām lietām un lai mēs vienojamies par dažiem mītiem, kur ir tikai mīti un realitātē nepastāv. Tad numur viens visi uzņēmēji grib aizņemties. Nu, man ļoti nepatīk, ka mēs vispārinam lietas un ka mēs domājam, ka tāds vidējais uzņēmējs viņš sapņo, nu kā viņš aizņemsies vēl vairāk. Es domāju, ka tas var padomāt kā privāta persona, kad nu, jūs ar došiem piesardzīgi izvērtējat, cik daudz jūs gribat aizņemties un ko jūs ar to nav darīsiet. Un nu, nevajag domāt, ka uzņēmējiem ir citādāk uzņēmēji ļoti līdzīgi, vairumā gadījumu ļoti rūpīgi izvērtē, vai viņi aizņemsies un vai vispār viņiem tas ir nepieciešams. Tā kā tas ir mīts numur viens. Mīts numur divi – aizņemties ir labi un veselīgi. Un, nu, protams, bankas Latvijā, man liekas, pašas līdz galam varbūt tās 100% to nesaprata pirms krīzes, bet nu, pēc krīzes redzot, kādas zaudējumi tiek radīti no neveselīgas kreditēšanas gan sabiedrībai, gan kādas sociālās sekas, gan protams, arī bankām visas finansiālās sekas. Nu, es domāju, šobrīd ir vienkāršāk saprotams, ka aizņemties nevienmēr ir labi un nevienmēr ir veselīgi. Tas tāpat tās kā ar zālēm, kādu tās var izārstēt, kādu tas var arī nobeigt. Un, nu jā, runāt par kreditēšanu, man liekas, ir nenobriedis viedoklis teikt, viss ir balts, viss ir melns, teiksim tā, teikt, kredītu saņemt ir grūti, nu tas ir tukšs apgalvojums. Atkal apgalvojums no manas puses, kredītu saņemt ir viegli, nu tas arī tukšs apgalvojums. Līdz ar to nolūkā nevispārināt, bet mēģināt tomēr kaut kā strukturēt runāt par konkrētām problēmām, mēs to jautājumu mēģinām sadalīt trīs grupās un trīs daļās. Pirmā grupa ir uzņēmēji, kuriem nav problēma kredītu saņemt, un, nu, ja kāds tam netic, aicināšu jūs parunāt ar Latvijas daudziem spēcīgiem eksportētājiem, gan arī neeksportētājiem, un viņi jums sūdzēsies, ka bankas uzbažās viņiem ar piedāvājumiem aizdot naudu katru dienu. Tā kā, nu, tāda uzņēmuma pastāv, un tāda uzņēmuma ļoti daudz, tā ir tā pirmā grupa. Otrā grupa, kur nu, mēs no bankām nenoliedzam, kad ir problemātika kredītu saņemt, un pēc krīzes tā problemātika ir daudz aktuālāka. Vēlāk pastāstīšu, kāpēc un nu, kāda varētu būt iespējama ilgtermiņa risinājumi. Nu, un trešā grupa ir, kur kredītu tā kā faktiski nav vairāk iespējams saņemt, un pastāstīšu arī, ka kredītu labāk nevajadzētu saņemt konkrētajā gadījumā, ja ir runa par trešo grupu. Tur noteikti ir tas, ko stāstīja kolēģi par riska kapitālu un biznesa eņģeļiem un tām lietām. Un atkal, teiksim, nu, bankas kaut kur pirms krīzes aizdodot nedaudz arī tajā trešā grupā, ir gan pašas radījušas to pārpratumu, gan pašas tagad nu, ar to pārpratumu dzīvo. Kad nu, tajā trešā grupā no bankām sagaida to, ko nu, viņas nenodrošina ne Amerikā, ne Vācijā, ne Zviedrijā, ne arī Baltijas valstīs. Bet nu, tālāk tad par tām trim grupām nākamajos slaidos.
Nu, pirmā grupa, protams, visvienkāršākā, kredītu saņem bez problēmām, un tiešām ir gana daudz uzņēmumu, kas sūdzās, kad viņiem tās bankas nepatīk, jo viņas uzmācās ar aizdevumu piedāvājumiem, un ļoti daudz ir tā kā, nu, gatavs viņiem aizdot. Un šis ir tāds salīdzinājums no prakses. Ja mēs paņemam tādu nu, vidēju Latvijas gana spēcīgu uzņēmumu, es varbūt nesaukšu vārdus, bet Kristaps zina, kurus vārdus es no viņa nozeres tā kā domāju. Bet, nu, paņemot tos dažus vārdus un, ja teiksim, tas uzņēmums uztais tādu, nu, saucamo tenderi vai iepirkumu uz aizņēmumu un paskatās, cik piedāvājumu no bankām viņam ienāks, tad faktiski tas, ko mēs no prakses secinām, ka Latvijā, nu, gana bieži viņš saņems kaut kādus, nu, 7 piedāvājumus no bankām, respektīvi konkurence būs gana sīva un konkurence ir laba lieta un tur grūti runāt par to, kad, nu, piedāvājums nav. Tas, ko mēs redzam Igaunijā, Lietuvā un citās valstīs, kur mēs arī strādājam, kad, nu, faktiski tas piedāvājums bieži ir stipri mazāks. Tā kā, nu, tīri skaitliski ir kaut kāda tā uzņēmēja grupa, kuriem tā konkurence Latvijā, par kuriem konkurence Latvijā ir ļoti asa un tie nosacījumi bieži ir labāk nekā Skandināvijā. Nu, man pašam arī personīgi pieredze, pastrādājot Skandināvijā kreditēšanā, nu, var jums apliecināt, ka tiešām ir ļoti daudz gadījumu, kur Latvijā kredītu saņem uz labākiem nosacījumiem nekā Skandināvijā gan lielu uzņēmumi. Un, nu jā, es domāju, par šo grupu varbūt tās īpaši nekavēsimies, par to mēs, domāju, visi esam vienās domās. Otrā grupa, nu, tas ir tas lielākais izaicinājums, kur mēs no banku sektora neslēpjam, kad kredītu saņemt ir grūti. Brīžām liekas, ka to kredītu saņemt ir ļoti problemātiski. Un, nu, tur iemesli visbiežāk ir divos virzienos sadalās. Tad viens ir samērā augsts saistības lokus un zemes pašu kapitāla apjoms. Nu, Latvija ir salīdzinoši jauna valsts, un līdz ar to savus kapitāla apjoms mums ir gana mazs uzkrāts tiem uzņēmumiem. Un vispār, ja uzņēmums tiek dibināts vai viņš ir dibināts pirms dažiem gadiem, nu, tā ir tāda klasiska problēma, kas piemīt. Bet, nu, otra lieta, un kas ir tāda Latvijai specifiska, un kas noteikti ir tie minētie šoki un tās spēlēkās zonas, ko mums godā tie Latvijas bankas eksperti rādīja, tā kā, nu, sakot, ka mēs īsti nezinām, kas tas ir. Nu, man liekas, ka mēs Komercbanka asociācijā ļoti labi zinām, kas tas ir. Un tas tā ir tā situācija, kur, nu, uzticēšanos aizdodot apgrūtina ļoti vāja tiesiskā vide. Jo, nu, tas ir atkal atgriežamies pie tādām pamatlietām un pamatkonceptiem. Jebkurš kredīts ir uzticības darījums un banku biznes vispār ir uzticības biznes. Un respektīvi, nu, ja es kādam gribu uzticēt savu depozītu noguldītāju naudu un es depozītu noguldītāju priekšā 100% atbildu par tās naudas atgriešanu, tad, nu, es gribu tam cilvēkam uzticēties un es gribu zināt, ka ja viņš mani pievils, ja tas uzņēmums mani uzmetīs vai pievils, tad viņam būs kaut kādas negatīvas sekas no tā. Nu, Latvijā, diemžēl, mēs krīzē secinām pretējo un joprojām ikdienā dēļ Latvijas tā kā, nu, tiesu sistēmas turpinām secināt pretējo. Un, respektīvi, nu, ja Latvijā es kā banka esmu kādam uzticējies, tad negatīvas sekas tam konkrētajam uzņēmumam nav nekādas. Nu, protams, man kā bankai negatīvas sekas ir ļoti, ļoti skaidrs un ļoti saprotams. Tā kā, nu, tā pamatlieta faktiski Latvijā ir rūpīgi iedragāta un viņa fundamentāli atšķirās no Igaunijas un pat no Lietuvas, diemžēl, un no daudzām citām valstīm. Tā kā, respektīvi, ja jūs esat uzņēmums, kas ir ar banku kopā pārdzīvojis krīzi un jūs esat vairākus kredītus jau atmaksājis bankai un banka jūs pazīst, nu, tad banka arī jums uzticēsies, jo tur faktiski, nu, nav svarīgi, kāda ir tā tieslietu vide Latvijā, jo, nu, es zinu, kad es tev kā partnerim varu uzticēties. Atkal, ja tu man kā partneris esi jauns un es nezinu, vai es tev varu uzticēties, tad es gribētu tev uzticēties, bet es to varu darīt tikai tad, ja es zinu, kad negatīvas sekas tev melojot vai tev krāpjoties, nu, būs tieši pret tevi. Bet, nu, tam iztrūkstot, protams, tas segments faktiski ir tas, kas Latvijā cieš, un, nu, tā ir tā pelēkā zona, un tas ir tas segments, kas Latvijā ļoti mocās ar kredītu saņemšanu. Un tur, nu, atsaucoties uz to jūsu pētījumu, bija vēl viena tāda lieta, jūs minējāt, kad nodrošinājuma trūkums ļoti bieži ir tas iemesls. Un tad padomāsim atkal, kurā brīdī ir nepieciešams nodrošinājums. Ja jums aizņemās, piemēram, nu, tur Latvijas Energo vai kāda cita liela kompānija, nu, tur nekāda nodrošinājuma nav un nekad nebūs, tāpēc, ka, nu, ir pilnīgi skaidri tā spēja uzticēties un, nu, nav nepieciešams nekāds nodrošinājums. Atkal, ja tu man esi tā kā, nu, mazpazīstams un jauns partneris un es nezinu, vai es līdz galam tev spēju uzticēties vājā tiesiskajā vidē, tad, protams, tā alternatīva ir, nu, prasīt kaut kādu māju Rīgas centrā Ķīlā, kuru tu nevarēsi nozakt, nevarēsi pa ķieģelīšiem tā kā, nu, novākt un aizvest projām.
atkal nu, jēdziens, kas Rietuma Eiropā darbojās ļoti bieži kā ķīla, ir komercīla uz aktīviem, krājumiem, debitoriem un tā tālāk un tā joprojām, bet nu, varat papētīt visu publiski pieejamo informāciju, cik vienkārši to ķīlu ir nobēdzināta un cik vienkārši tā ķīla tiek pazaudēta kaut kādā problēmu situācijā. Tā kā, nu, diemžēl tas ir tas problēmu segments, par ko mēs uzskatām noteikti ir jārunā. Un, nu jā, trešā grupa, es domāju, kad kolēģi jau iepriekš ieskicēja, kad faktiski, nu, tie ir tie klienti, kuriem kredīts nav tas atbilstošākais un nav tas pareizākais produkts, un tur nevajag pārprast banku, banka nekolekcionē kaut kādus ziedojumus, ko izdalīt jaukām idejām, lai pamēģinātu vai sanāks vai nesanāks. Banka simtprocentīgi atbild par saviem darbiem noguldītāju priekšā, un līdz ar to banka nevar atļauties zaudēt kaut ko, kas apdraud viņas pašas kapitālu. Tā kā, nu, protams, tur ir pavisam cits riska skatījums bankām un riska kapitāla kompānijām. Tā, un es domāju, mēs varētu noteikti pāriet tālāk un mēģināt varbūt nedaudz konkretizēt, nu, ko es iepriekš domāju ar to tiesisko vidi. Un, nu, faktiski tas labākais rādītājs mūsu uztverē ir no atkal World Economic Forum, tieši tas pats avots, ko iepriekšējā runātā izmantoja, un tur ir tas starptautiskais konkurētspējas rādītājs, un nu, Latvija tur izskatās diezgan ok, vairumā tā kā aspektu pat kaut kāds progress ir novērojams, bet nu, Latvija izskatās dramatiski un nekāds progress nav novērojams aspektā, kas raksturo juridisko vidi, un tas saucās efektivitātes strīdu risināšanā. Atkal, nu, ja es zinu, ka es ar tevi nesastrīdēšos, dārgais uzņēmēji, tad man tas nav svarīgi, es spēju tev turpināt uzticēties. Ja tu man esi jauns sadarbības partners un es nezinu, vai tu ar mani sastrīdēsies vai es ar tevi, nu, tad šis man ir ļoti svarīgs aspekts. Un, nu, biznesā, protams, strīde, diemžēl, notiek un strīde notiek ļoti bieži. Un, nu, ja Latvija šajā reitingā ir 116. Vietā pasaulē, aiz tādām eksotiskām vietām kā Mali un Malawi un daudzām Āfrikas valstīm, tad, nu, protams, nu, kā mēs sakam, šādā tiesiskajā vidē godīgais spēlētājs, kas nekad neizmantos negodprātīgi tur kaut kādu iespēju, kādu tur kaut kā finansiāli ietekmēt, nu, respektīvi tas godīgais spēlētājs spēlēs zaudētāju spēli, viņš vienmēr zaudēs, nu, un tas negodīgais spēlētājs, viņš spēlēs pēc saviem noteikumiem, un viņš tā kā, nu, to vājo tieslietu sistēmu ietekmēs savā virzienā. Un, nu, es negribu dramatizēt to situāciju, bet faktiski, nu, runājot ar uzņēmējiem, runājot arī, protams, ar bankām, kas ir strādājušas Ukrainā un, kam ir, teiksim, kaut kāda pieredze no citiem tirgiem, nu, tas ir tieši tas, kas Ukrainā dažu gadu garumā ir noticis. Un, nu, teiksim, tas gala iznākums, protams, ir gana dramatisks. Runājot, tad, teiksim, vispār par to juridisko un biznesa vidi, nu, mēģināt iejusties tādas vidējas bankas kurpēs un, nu, pastīties uz visu to, kas tiek sviests banku virzienā. Un, nu, šodien mums arī likumdevēji aplēja ar ļoti augstu dušu un runa ir par noliktu atslēgu principu īsi pirms vēlēšanām. Tā kā, nu, mēģinām kaut kā tur kaut ko tur populistiski uztaisīt un kaut kā izskatīties, ka mēs kaut ko darām. Tad mēs mēģinām piedāvāt ātru maksāt nespēju bez saistībām, mums kredītbirojas joprojām tā, nu, normāli nefunkcionē Latvijā, kas nav tā Igaunijā, Skandināvijā, Vācijā un daudzās citās valstīs, nu, un, protams, daudzas visādas citas lietas. Un tad, nu, no vienas puses no bankām sagaida ļoti aktīvu un ļoti lojālu un ļoti tādu, nu, enerģisku kreditēšanu, no otras puses sagaida, ka nē, nu, pie pirmajām problēmām lūdzu neprasiet atpakaļ to aizdevumu. Un, nu, tas tā kā līdzīgi, ka mēs sagaidītu no Rimī vai no kāda cita pārtikas veikala, ka tā kā, nu, esat labi un esat visās pilsētās un darbojieties, bet, nu, ja kādam ir problēma samaksāt pie kases, nu, lūdzu, nu, neprasiet viņiem samaksāt pie kases, palaidiet viņu cauri tāpatām. Tā kā, nu, kādreiz mums no banku viedokļa ir tāds līdzīgs iespējas par šo. Un visbeidzot, pēdējais no manas puses, nu, faktiski arī vienkārši saprotot to, ko dara regulātors gan Latvijā, gan pasaulē un kā tas ietekmē bankas. Un, nu, tur viennozīmīgi nav kaut kas slikts vai nepareizs, bet, nu, es domāju, ka Latvijā mums tas ir gan saprotams pēc tam, kad notika Paregas gadījums, pēc tam, kad notika Kraibankas gadījums. Nu, ir skaidra apņemšanās nodrošināt, ka nodokļu maksātājiem vairāk nav jāmaksā par kaut kādām
pārmērīgām banku aizdošanas lietām un par banku kļūdām, un respektīvi ir skaidrs mērķis gan Latvijā, gan pasaulē bankas padarīt krietni drošākas. Un tas ir rezultējies tajā, kad tiek daudz rūpīgāk uzraucīta banku likviditāte. Līdz ar to, bišķiņ atbildot uz tavu jautājumu, kāpēc bankas aizdod uz īsākiem termiņiem, jo vienkārši tas ir tas, ko no bankām sagaida. Bankās jūs arī vairums no jums naudu droši vien tur tā kā norēķina kontā. Un droši vien nebūtu piesardzīgi, ja mēs to norēķina kontu naudu tagad paņemtu un aizdotu uz 15 gadiem. Un lai tie likviditātes riski būtu sabalansēti, tad vairāk un vairāk bankas ir spiestas tā kā noaizdot uz īsākiem termiņiem. Un vēl svarīgāks faktors, protams, ir pašu kapitāls. Ja teiksim, pirms krīzes tas banku kapitāla apjoms bija salīdzinoši neliels, kādam tā no malas skatoties droši vien, ka šķita, un dažās situācijās tā tas ar pierādījās, tad ir skaidra un kaut kur ar saprotam regulātoru ambīciju to bankas pašu kapitālu prasīt krietni lielāku. Daudzos gadījumos viņš pat ir trīskāršojies, tas kapitāla apjoms, kas bankai ir jātur pretīm. Kā visur dzīvē stabilitāte un drošība maksā naudu, jūs nevarat no vienas puses prasīt, ka nodokļu maksātāji tā kā, nekad nebūs spiesti glābt bankas un bankas būs 100% drošas. Un otrs puses sagaidīt, ka pie trīsreiz lielāka pašu kapitāla bankas tā kā, aizdos tikpat vai vēl vairāk un par tieši tādām pašām cenām. Tā kā, tur arī ir tāda skaidra un izteikta pretruna. Paldies, tas no manas puses viss. Jā, pirms aizēju pie savu secinājumu. Jums noteikti katram ir savu secinājumu. Pie savu secinājumu sadaļas tomēr man ir viens jautājums, kuru patiesībā es gribu uzdot Latvijas bankai, bet viņi jau godīgi man atbildē, ka viņi neatbildēs. Tāpēc es vēršos pie Kāļa ar cerību, ka viņš man spēs atbildēt. Mums jau kā uzņēmējiem, ka mēs skatāmies uz procentu likmi, mums ir savā ziņā vienalga, cik tur veido Eurobors, cik tur veido bankas daļa, mēs skatāmies uz kopsummu. Šobrīd mēs redzam to pašu, ko visi, ja tā Eurobor daļa ir netipiska zema, jo savukārt mēs aizņemamies un dažkārt mums izdodas aizņemties pat ilgāk nekā uz 5 gadiem, un tad mums rodas jautājums par to aizņēmumu cenu nākotnē. Kāds ir tavs viedoklis? Es zinu, ka tu nevari paust pozīciju vai apsolīt kaut ko, bet kāds ir tavs viedoklis, cik ilgi mums būs šī sadaļa no kredīta procenta tik zema, kā viņa ir šobrīd? Tas ir jautājums, ko Eiropā vislabāk došiem varētu atbildēt Mario Draghi, kurš, starp citu, šodien ir Lietuvā, tieši saņēma fotogrāfiju, kā viņš Lietuvā tiekās ar regulātoru un visiem pārējiem pārstāvjiem. Bet, iespējams, pat viņš arī nevarētu īsti nākotni paredzēt. Bet bankām, teiksim, tā privilēģija tāda, ka tas procentu likmi risks ir menedžējams un ir pārvaldāms, un, teiksim, šobrīd skatoties, ja tu gribētu skaidrību, 100% skaidrību uz 5 gadiem, un tu gribētu to risku pārcelt bankas pusē, tad, faktiski tev tā likme būtu uz nākamajiem 5 gadiem kaut kādi 40 bāzes punkti, 0,4. Respektīvi, ja tu izvēlies 3 mēnešu procentu likmi un tu gribi to risku atstāt pie sevis, tad tu šobrīd maksā mazāk, bet ja tu tā kā gribi pavisam būt drošs un to risku pārcelt pie kaut kā cita, tad tie būs 40 bāzes punkti, kas ir ļoti, ļoti, ļoti maz. Jā, tam pat jāpiekrīt retā reize. Vēl viena lieta, ko es varbūt gribēju noprecizēt, runājot par tiesisko vidi, jo parasti mēs astrīdamies par vārdiem, nesaprotot definīcijas. Tiesiskā vide, kur ir jūsuprāt problēma, nepareizi normatīvie akti vai šo aktu neievērošana? Atbilde ir ļoti vienkārša. Es domāju, ka Latvija ir ļoti sakārtota valsts, ja mēs skatāmies uz direktīvu ieviešanu, uz likumiem un visiem pārējām lietām. Izņēmums, protams, ir šodienas parlamenta apstiprinātie grozījumi maksāt nespējas likumā un nolikt atslēgu princips. Tur Latvija un Amerika ir vienīgās valsts, un Amerika vēl uztver nopietni, mūs droši vien neuztvers nopietni, bet tas ir cits stāsts. Bet visos citos aspektos tā likumdošana jau nav problēma, bet spēja iedzīvināt dzīvē likumus, tā ir problēma. Jo atkal, teiksim, bankas neredz problēmu uzticēties uzņēmējiem, tāpēc, ka likumos nav pateikts, ka tev būs negatīvas sekas, ja tu nozaksi kaut ko. Bet vienkārši nav tās negatīvās sekas, nav vēlme tos likumus tā kā, ieviest dzīvē, saukt pie kārtības, izmeklēt ekonomiskos un finanšu noziegumus, un arī tieslietu sistēma pozitīvi ietekmējama nav, pozitīvi uzraugāma no politiķa puses nav, tas ir tas, ko viņi paši visu laiku saka, bet negatīvi katrs individuāli tur var visādi izgrozīties un iet un mēģināt viņus ietekmēt. Labi,
Paldies runātājiem. Pirms es dodu iespēju uzdot jautājumus no zāles, tad es atkal uzvelku atpakaļ savas kurpes, kas ir rūpniecība. Un to, ko es saprotu, ir tas, ka pēc būtības mums jāsaprot, ko bankas saka, un ko Latvijas bankas pētījums rāda, ka pēc būtības bankas ir gatavs mums aizdot naudu. Tikai tie kritēriji, par ko, kuras mums jāaizpilda, ir jau nolikt diezgan augstā latiņā. Es biju drusku pārsteigts pētījumā jūs, ka parādījās, ka īstermiņā ir pat it kā prasība kritums nefinanšu spēlētājiem dabā nes, viņi pamanīs. Tās prasības tiešām ir augstas, un arī es nevaru noliekt to, ka ir uzņēmumi, kur brīvi aizņemās naudu, un arī uz ļoti labiem nosacījumiem. Bet to, ko es redzu, ir tas, ka mums būs pa vidu ir sektors, kas veido mūsu tautas saimniecību, kura ir uzkrājusi šo negatīvo pieredzi, un vai banku prāt negatīvo pieredzi. Un mums ir grūti aizņemties šo naudu. Un es aicinātu katram no šodienas runātājiem pateikt, kā mēs varam iziet no tās situācijas. Jo mēs mainīt savu vēsturi, kredītu vēsturi nespējam, tas ir skaidrs. Banka pus objektīvi prasa, lai nezaudētu. Man ļoti patika, es pārāk varbūt bieži Kālu piemin, bet viņš ir tas, kas es vairāk ir izrunājies. Un ka viņš ir pateicis, ka viņi nedrīkst vairāk zaudēt kā 10% no visa, jo tā ir pašu kapitāls bankās. Bet tā kā mums ir jāsprot, arī tas procents šobrīd, ko rādās tie 90 dienu kavējumi, kas patiesībā, manuprāt, ir neatgūstamie kredīti, viņi ir nav tālu no 10%. Tā kā mēs bankas ir jāsprot, viņas mums neaizdos to naudu, bet ir jautājums, kā mēs risināsim, jo bez kredītiem šī tautas saimniecība neattīstīsies. Varbūt ir kādi, es negaidu panacējas un brīnumzāles, bet ir varbūt kādas idejas, ko mēs varam reālā Latvijas situācijā darīt. Varbūt sākam ar Latvijas bankas. Diemžēl man nebūs tādu ļoti vieglu risinājumu un situāciju tiešām nevar atrisināt ļoti ātri. Un atkal, teiksim, mums jāatgriežas pie struktūrālām problēmām, pie tā, kā atkal, teiksim, pie tiesiskas vides sakartošanas, biznesa vides uzlabošanas, jāveicina investīciju vides uzlabojums, un šajā gadījumā tiešām pamazām problēmām varētu tikt atrisināta, bet īstermiņa risinājumu es neredzu. Un, protams, valstī arī iespēju robežas aktīvāk jādarbojas ar prioritātu nozaru atbalstu. Tie būtu galvenie risinājumi no manda viedokļa. No manas puses tāds komentārs, mēs dzīvojam tirgus ekonomika, mums ir un jāizdzīvo tiem uzņēmumiem, kuri ir konkurēt spējīgi. Tad sanāk, jā, nozara nav tāda uzņēmuma, bet tā nozara ir strateģiski svarīga un tiešām nav tāda uzņēmuma, kas var izdzīvot. Tad ir jānāk valsts atbalstam. Tas varbūt no Eiropas struktūrāliem fondiem, no Latvijas līdzekļiem, bet pirmais būs ir jāizdzīvo stiprākiem uzņēmumiem šajā nozarē. Un tie, kas nevar pavilkt, tiem arī jāaiziet no tirgus. Tāds mans komentārs. Tagad man palika baila, ka kāds domā, ka mēs esam tiks bēdīgi. Mums ir pietiekami daudz stipri uzņēmumi, ne tikai kokrūpniecībā, vispār rūpniecībā kopumā. Tas tā, lai žurnālis pēc tam nepasaka, ka esam, bet norakstījuši Latvijas tautas saimniecību. Varbūt Kārli, tu varētu. Man liekas, ir tiešām ļoti svarīgi pāršķirt lapu un pāriet no tā sākotnējā kapitālisma, kur mēs par noziegumu uzskatām to, ka kādu uz ielas nosita vai kādam nozog mašīnu, viss ir labi un feini, ka tādas lietas policija Latvijā izmeklē, pāriet uz to nākamo līmeni, kur mēs tomēr saprotam arī sarežģītākus jēdzienus un melošana, naudas izkrāpšana, fiktīvu kreditoru radīšana, administrātoru ietekmēšana, tiesnešu ietekmēšana, tie arī ir noziegumi. Un, ja tad mēs tā kā spēsim demonstrēt skaidru un gaišu, ka mēs esam tajā nākamajā līmenī nokļuvuši un esam vairāk kā Šveica, nevis kā Ukraina, tad, protams, būs daudz vieglāk uzticēties. Un ne tikai bankām, bet arī visiem riska kapitāla devējiem. Bet tas ir sarežģīti dzīvē, protams, īstenojums koncepts, lai gan Igauņiem ir gana labi izdevies. Labi, paldies. Varbūt zālē jautājumi.
Jā, lūdzu. Mikrofonu varētu lūdzu? Labdien, man ir viens komentārs un jautājums. Esmu Rolands Paņko un pārstāvu Latvijas attīstības finanšu institūciju Altum. Un tad mūsu loma ir papildināt banku sektoru, nevis konkurēt ar to tajās jomās, kur banku piedāvājums pēc mūsu politikas veidotāju ministriju skatījumu, nozares ministriju skatījumu nav pietiekams, ekonomikas vai visu sabiedrības vajadzībām. Tad vienkārši, lai nebūtu pārprotams, tas slaids, kas bija banka prezentācijā par attīstības finanšu institūcijas neesamību, jo tāda institūcija ir. Un šobrīd tas ir holdings, kurā ietilpst garanti aģentūra, kas piedāvā mezanīnas un piedāvā garantijas bankām, lauka attīstības fonds, kas piedāvā garantijas lauksaimniecības uzņēmumiem, un Altum bijusi hipoteka banka, kas piedāvā kredītus gan biznesa uzsācējiem, gan uzņēmē inovācijām un vidēju uzņēmumu attīstībai. Tātad šis holdings šodien ir un jau plānots, ka nākamā gada 1. ceturksnī tas būs vienots uzņēmums, vienota attīstības finanšu institūcija. Un noteikti viņi dos arī tālāk savu ieguldījumu, lai ekonomikas mērogs pieaugtu, jā, jo bez tādas institūcijas no jauna radošos uzņēmumus, no kuriem daudz nepaliks tirgu, noteikti būtu mazāk un būs mazāk. Tā kā tam ir savas iespējas uz banku darbības mēroga palielināšana, bet tas noteikti nebūs tas, kas aizvietos to pieminēto, kas ir jāaizdara likumdošanas grozījumos, citos normatīvu aktu grozījumos un to piemērošanā maksātnespējas procesā un citās procedūrās, kas neļauj bankām uzņemties to kredītu risku, ko viņas grib uzņemties, jā, jo bieži tiek runāts, ka bankas negrib kreditēt, jā, nu mēs šodien dzirdam, jā, un mēs zinām, mēs arī esam asociācijas biedri komerces banku, jā, ka bankas grib kreditēt, grib daudz kreditēt, vienkārši tie tās riska robežas pārsniedz tās iespējas, jā. Tā kā nebūs valsts, kas nāks tā vietā un aizvietos, kā bieži ir diskusija ar uzņēmējiem. Ja? Mēs noteikti darīsim visu, lai to mērogu palielinātu, lai to, kur vajadzīgs papildināt par struktūru fondu līdzekļiem ar visiem minētajiem finanšu instrumentiem. Tas tāds komentārs par to, lai nebūtu pārprotams, ka šādas institūcijas nav vai viņi netiek veidota. Ja? Valdība pie tā strādā, mēs pie tā strādājam, viņi tiek veidot, viņi tiks nostiprināti. Bet tas tāds komentārs, bet jautājums ir pētījuma autoriem. Daudz, kur tajā analīzē bija minētas kredīta apjoma kopējās izmaiņas. Ja? Andreja prezentācijā bija minēts arī no jauna izsniegto kredītu apjomu dinamika Latvijā. Vai jūs varētu lūdzu raksturot, kā šī no jauna izsniegto kredītu dinamika izskatās reģionālā vai plašākā kontekstā un pret ekonomikas mērogu? Respektīvi, ja mēs runājam par kopējo kredītu portfeļu apjomu, tad viņu ietekmē tādi pagātnes faktori vai no banku darbības neietekmējuma faktori, jo uzkrājumi jāveido, norakstīt vajag, tā ir laba riska pārvaldības prakse. Atmaksa arī ir atkarīga no mūsu klienta termiņa vai pirmstermiņa. Savukārt no jauna izsniegtais apjoms, tas ir tas, ar ko mēs redam nākotni pēc struktūras un apjoma. Kā mēs šeit izskatāmies pret kaimiņu valstīm, pret ekonomikas mērogu, pret Eiropu? Paldies. Paldies par jautājumu. Diemžēl no jauna izsniegta statistika ir tāda diezgan specifiska, un tur nav, viņa nav salīdzināma īsti valstu starpa, un daudzam valstim, nu, tas ir īstenībā izaicinājums savākt šādu statistiku. Mūsu gadījumā mēs daudz maz zinām par to metodoloģiju, bet, teiksim, par citam valstim kaut kādu salīdzināmus datus, nu, tiešām ļoti grūti atrast. Un tāpēc, nu, man grūti tā viennozīmīgi atbildēt uz šo jautājumu, un pārsvarā arī visi analītiķi analizē stoka pārmaiņas, un, nu, tas spēja, teiksim, vispār ainu parādīt, bet ar tiem, nu, jauni izsniegtiem kreditiem, nu, tieši datu pieejamības dēļ mēs nevaram tādus viennozīmīgus secinājumus. Es varu mēģināt piepalīdzēt, jo tas, ko mēs darām Komercbanka asociācijā, nu, var uzprasīt Svedbanka, lai salīdzinu, kā viņiem iet Igaunijā, Lietuvā ar to, ka viņiem iet Latvijā un tā tālāk pa visām pārējām bankām. Un tas raksturojums ir sakojošs, ka Latvija izskatās visvājāk, Igaunija izskatās vislabāk, Igaunijā jaunizsniegtie kredīti un to apjoms un attīstība ir visplašākā. Tur dēļ tiešām tādas, nu, relatīvi sakārtotas tiesiskās vides ir iespēja uzticēties arī jaunajiem uzņēmumiem, uzņēmumiem, kas strādā, nu, gadu, divus vai trīs, un tur ļoti laba attīstība notiek arī tur, un tā kā, nu, kreditēšana gan aktīva visām bankām.
Lietuvā dominē, teiksim, tāds diezgan lielu kompāniju īpatsvars, kas ir pašas gana lielas, gana stabilas, un tās aktīvi investē un aktīvi aizņemās, tā kā nu, tās tur to statistiku izceļ. Nu, Latvijā ne īsti nav neviens, ne otrs, īpaši tas pirmais nepastāv. Tā kā tas tāds komentārs no banku puses. Labdien, Latvijas privātā un riska kapitāla asociācija. Edgars Pīgoznis, te daudz tik runāts par riska kapitālu, tāpēc es uzskatu, ka nu, pirmām kārtām nedaudz jāprecizē, ja, kad bieži vien runā, ka nu, bankas nevar aizdot, lai tie riska kapitāls tā aizdod. Ja. Riska kapitāls arī ir jāatdod, ja. Tas arī kādam pieder un pat vēl vairāk tiek aizdots ar domu, ka nopelnīs un nedaudz vairāk nekā bankas. Ja. Un vispār, ja angliski runā, tad nu, to sauc par venture capital. Ja. Tātad latviski tā, nu, tieši tulkojot, tas drīzāk būtu iespēja kapitāls, varbūt, ja, vai, nu, nezinu, varbūt piedzīvojuma kapitāls, bet nu, katrā gadījumā ar pozitīvu iznākumu. Jā, pozitīvu piedzīvojumu tieši tā. Bet nu, tiešām, jā, šī te programma Latvijā ir. Es vienmēr lapojos ar to, ka teiksim, gan asociācija ir dibināta jau vairāk nekā 10 gadus atpakaļ, kur, teiksim, igauņiem un lietuviešiem ir tikai 2009. Gadā, un mums Latvijas garantija aģentūra ir jau piekto laidienu, jau, nu, okay, ne visus viņi ir organizējuši, bet mēs tiešām esam nu, priekšā šoreiz visiem arī igauņiem. Bet man ir divi jautājumi. Pirmais jautājums ir par prezentāciju, kas bija Latvijas bankas, ļoti interesanta prezentācija, bet manuprāt iztrūka viena ļoti būtiska sadaļa. Tas ir sadalījums pa sektoriem. Tātad, kur ir kredītportfels ja, pa sektoriem un kur ir izaugsme, Latvijas IKP izaugsme, jo es domāju, ka tas ļoti labi parādītu, vai tā izaugsme ir tajos sektoros, kas tiek finansēti, vai kaut kā savādāk pa spīti finansējuma neesamībai tas notiek. Tas būtu viens jautājums, un tad otrs jautājums ir atkal vairāk uz bankas pusi. Ja. Nu, kā tas tā nākas? Ja? Igaunijā depresija, ja? Recesija, ja? Pie mums tik brīnišķīgi IKP rādītāji, ja? Un viņiem tā kredīta pieejamība ir lielāka, ja? Kaut gan es saprotu, ka tā proporcija noguldījuma pret kredītiem viņiem nav īpaši atšķirīga no mūsējās. Ja? Cenas arī pie mums auga. Ja? Nu, kaut kā pavisam drūmi izskatās, kas ir tie citi iemesli, izņemot jau piemanātos, teiksim, nu, tos juridiskos šķēršļus. Paldies. Varbūt īsa replika vispirms par to pirmo jautājumu. Tur sanāk tāda interesanta situācija, ko mēs esam pamanījuši, kad visaktīvāk arī šobrīd Latvijā tiek kreditēta nu, tāda nozara kā nekustama īpašumi. Un varētu likties šausmīgi ambizanti, ka bankas taču zaudēja tik daudz naudu nekustama īpašuma segmentā, un tur bija burbulis un tā tālāk un tā joprojām. Bet, nu redziet, nekustamais īpašums, ja tu viņu finansē, tu viņu ieķīlā, un tā ir viena no retajām lietām, ko Latvijā nevar nozakt un nevar aiznest kaut kur citur. Tā kā, nu, sanāk šitā, ka bezmēs tajā nozarē ir vieglāk kreditēt nekā rūpniecībā, kur tev ir apgrozāmie līdzekļi, krājumi, debitori un tā tālāk un tā joprojām. Bet par tām atšķirībām attiecībā uz Igauniju nu, nav citu būtisku atšķirību. Šī ir visbūtiskākā atšķirība. Pārliecinoši mēs tur, protams, varam skaldīt matu un vēl kaut ko tur čīkstēt, kur mēs atpaliekam no Igauniem. Bet tādā aizdošanas flangā šī ir pārliecinoši visbūtiskākā atšķirība, ko jau mēs tā kā iztirzājām. Jā, mēs gribam atbildēt uz pirmo jautājumu. Par to, cik liela mērā tautsienības izmaksme nozaru dalījuma saistītā ar kreditēšanu. Šeit situācija īstenībā nav tik viennozīmīga un tur nav kaut kāda cieša sakarība. Nu, kā jau Kārlis teica, tiešām par apstrādes rūpniecību runējot, tur nekāda kreditēšanas izaugsme nav novērojama. No tādam eksportēšam nozarem, kur kredit portfelis iepriekšējos gados, nu, dažos gados audzīs, tā bija lauksaimniecība un transports. Tas divas nozares. Nu, bet gandrīz visas pārējās nozares saglabājas negatīvai kreditēšanas izaugsmē. Un lauksaimnieki vispār beigie maleči, viņi pirmkārt atkal nekur neplāno aizlaisties un viņi arī nekur nevar aizlaisties, jo tur arī ir tā zeme un fermas un vispārējais. Tā kā tādā nu, aizņemšanās ziņā viņi tiešām ir gana privileģētā situācijā Latvijā un tur ir ļoti aktīvs tas kreditēšanas tirgus. Man arī neliela piezīme par Igauniju. Igaunija sāk samazināt kreditēšanas tempus
daudz ātrāk nekā Latvija un Igaunija pirms krīzes. Un varbūt tas arī ir Lietuva un, jā, un Latvija, un varbūt tas arī ir viens no iemesliem. Viņi ātrāk to sāka, un viņam tagad tā ātrāk sākās tā kreditēšanas augšupēja. Ja? Mēs mazliet vēlāk to sāksim, es ceru. Paldies, Zariņš, jau ar Saim. Man arī no sākuma viens pretizējušs jautājums ir par prezentāciju, kur jūs minējāt par kreditēšanu nefinanšu sabiedrībām, vai jūs tur bijat domājuši tikai privātās sabiedrības, vai tur iekšā ir arī valsts. Ja mēs paskatāmies kreditēšanas portfeļas bankas, tad mēs redzam te krietni lielas atšķirības, kā tiek kreditēti privātie un kā ir kreditētas valsts sabiedrības. Un tad būtu ļoti interesanti zināt, vai šie cipari tad bija uz privātajām vai visu kopā ņemot. Tas tāds... Tātad visi, jā, bet redziet, tas neparāda to situāciju, kā reāli mūsu tautsaimniecība tiek kreditēta. Būtu labi redzēt šos ciparus tieši ar privātajām sabiedrībām. Tas ir viena lieta. Otra lieta par šīm negatīvajām gaidām. Būtu ļoti interesanti saņemt vairāk jūsu skaidrojumu par šo ilgtermiņu šoku. Cik lielā mērā tie ir iekšējie faktori, kas viņu veido, un cik lielā mērā tie ir ārējie faktori. Un ja tie ir iekšējie faktori, kam ir nozīmīgi komponenti, vai tas nozīmē to, ka Latvijas bankas netic Latvijas veiksmes stāstam? Tā, atbildot uz jautājumu, vai tie ir iekšēji vai ārēji faktori, es domāju, ka tur ir miks no abiem, jo mēs gan skatāmies, kas notiek apkārt, un arī Latvijā mēs augam, bet joprojām mēs to daudz runājam šodien par to tiesisko vidi, kas nav īpaši sakartota, un es domāju, ka tur ir abi faktori. Par veiksmes stāstu es nevaru komentēt. Man liekas, tas būtu pārāk vienkāršoti kaut kā tā. Drīkst, es mēģināšu piepalīdzēt. Ikdienā vienkārši, kad mēs runājam un lemjam par kreditēšanu, nu, mēs nesēžam pie galda un nespriežam ārprāts, kas te tagad var notikt, var tur Krievija uzbrukt NATO vai kaut kas tāds, nu, ģeopolitisks notikt, tas nekad nav racionāls arguments biznesa lēmumu pieņemšanai. Tā kā es nedomāju, ka tie ārējie faktori ir būtisks šķērslis. Nu, noteikti pamats ir iekšējie faktori, tiesiskā vide un viss tas, par ko mēs jau šobrīd runājām. Es gribu pie jūsu pirmā jautājuma. Nu, tā statistika, jā, ir par visam nefinanšu sabiedrību, gan valsts, gan privātam, bet privātas nefinanšu sabiedrības veido aptuveni 80% no kopējā kredita portfeļa, un tāpēc tas ļoti neizkropļo statistiku, nu, arī secinājumi nemainīsies tik kardināli, ja arī izliekt, teiksim, valsts nefinanšu sabiedrības no šīs statistikas. Nē, Zariņa kungam noteikti taisnība, ka nu, valsts sektoram ir vieglāk aizņemties, jo nu, tur atkal tomēr nu, tik traki arī nav ar Latviju to sākotnējo kapitālismu. Mēs esam pārdzīvojuši, un valsts jau var nekur neaizlaidīsies. Tā kā jā, pilnīgi taisnība. Tā skaitā pašvaldības, protams, arī gan sakarīgi spēja aizņemties. Darbdevēja konfederācija Ines Olsson. Kur Batska kungam bija viens grafiks, kur MVO sektorā Lietuvas fenomens bija tur tāda viens grafiks, nu, viena sadaļa bija ļoti, ļoti izcēlusies no viss pārējā. Respektīvi, tie bija ieguldījumi paši kapitālā un tieši Lietuvas fenomens. Vai jūs varat pakomentēt, jo viņš tiešām ļoti izcēlās? Skaidrs, par kuru atdala iet runa. Nu, principā, mēs vairāk fokusējamies uz situāciju Latvijā un, jā, kā mēs izskatāmies uz kopējo fonu, bet šeit, jā, viens stabs, viņš, kas tiešām izceļas, diemžēl uzreiz es nevaru nokomentēt šo ciparu, bet, jā, šī ir, principā, ir viena aptaujā iespējams, ka laika gaita situācija varēja mainīties, un tas ir nu, viens nu, tas ļoti spilgs izlecējs. Bet nu, šo situāciju arī nosaka saldzinoši neliela izlase. Bet ja jūs, tas, šis jautājums interesi sīka, ka es varu izpētīt. Un,
Es varu man uzrakstīt, es jums... Man ir papildinājums, jo es esmu pētījusi kapitālu struktūru Lietuvas uzņēmumiem jau ilgā laikā posmu, un līdz krīzei, finanšu krīzei, viņiem tiešām dominēja aizņemtais kapitāls. Pēc krīzes izteikti visu laiku iet pašu kapitāls, un īpatsvars ir krietni lielāks nekā aizņemtais kapitāls. Un tad viņiem ir tendence, viņi negrib aizņemties, es domāju, viņi arī aktīvi piesaista resursus caur biržu, viņam ļoti aktīvi, nu viņi mēģina to aktivizēt, bet paši arī sūdzās, ka tik un tā birža viņam labi nestrādā, nu nevis birža pat kā tāda, bet uzņēmums ar biržu to kapitālu piesaistīt. Bet tā ir tāda kopēja viņu politika, vairāk spiest nevis uz aizņemto kapitālu, bet savu. Ilmārs Kreitus, Risieba augstskola. Te bija jautājums par jaunisniegtiem kredītiem un salīdzināt ar kaimiņu valstīm. Kārlis jau pateica par kreditēšanu, es vienkārši varētu papildināt, ka mēs drusciņi paskatījāmies, kā ir līzinga darījumiem. Un tā tendence ir tāda, ka jaunisniegto līzinga darījumu apjomu pieaug visās trijās valstīs, pat drusciņi straujāk nekā Eiropas Savienībā kopumā. Tāpat laikā, ja mēs pieaug, un šobrīd ir sasniegts tas līmenis, ka jaunisniegtie darījumi aptuveni jau spēja nosekt dzēstos. Ja? Bet, ja salīdzinām Baltijas valstu starpā, tad Igaunija ievērojami nopietnāk izsniedz līzinga darījumus. Latvija, kā parasti, pa vidu, un Lietuva ir trešā vietā. Bet jautājums man ir varbūt pētījuma autoriem arī mazliet šajā sakarā. Jūs jau pieminējāt, ka ir zināms metodoloģiskas problēmas, kā salīdzināt jaunisniegtos darījumus dažādās valstīs, tiek uzskaitīts mazliet savādāk. Jūsu pētījumā bija dati gan par kredītu portfeli, un mēs varam ļoti precīzi noteikt kredītu portfela apjomu, tā izmaiņas un tā tālāk. Ar jaunisniegtiem mazliet ir tā kā problēmas, bet man ir jautājums par kredītu piedāvājumu pieprasījumu. Cik korekti šīs te lietas tiek mērītas? Vai es pareizi sapratu, ka būtībā tad jūsu līknes, jūsu dati balstās uz banku aptauju, 7 banku aptauju par pieprasījumu un piedāvājumu? Jo, cik es zinu, bankās nav tādas uzskaitas, cik ir kredīti pieteikumi bijuši, cik no tiem ir atteikti, cik no tiem ir izsniegti. Līdz ar to, vai es tas pareizi sapratu, ka patiesībā tas rezultāts lielā mērā balstās uz tādu banku subjektīvām sajūtām, ja, cik apmēram viņiem nāk kredīti pieprasījumi un kāds ir piedāvājums. Nu, protams, visas aptuves zināma mērā ir subjektīvas un atkarīgas no tā, kurš cilvēks atbild, bet jebkura gadījumā atšķirības uz galveniem jautājumiem atšķirības starp bankam nebija ļoti lielas, un tas nozīmē, ka šis tendences tiešām tādas arī ir. Principā, varbūt Kārlis arī varētu piekomentēt, jo viņš kā banku pārstāvis, tieši es sapratu, arī aizpildīja mūsu anketu. Kreitus kungs ir ilgi strādājis bankās, tā kā viņš labi zina, kā tādas atbildes top. Tas ir tā saucamais ekspertu vērtējums, un, protams, katrā ekspertu vērtējumā ir subjektīvais moments. Bet par to pirmo daļu, ja mēs salīdzinām Latviju, Lietuvu, Igauniju, tad vienkārši Igaunijā mēs redzam, ka patērētāji daudz aktīvāk izvēlās braukt ar jaunām mašīnām, Latvijā patērētāji piesardzīgāki. Mēs nepārdzīvojam par to, ka tas ir kaut kas slikts, tā kā tur grūti apgalvot, ka tas obligāti kaut kas labāks Igaunijā. Atkal to līzingu saņemt Latvijā ir gana vienkārši salīdzinājumā ar Igauniju un Lietuvu, tur tāda milzīga problēma mēs neredzam, tāpēc, kad ja tiek nozagta mašīna, tad policija tomēr izmeklē to kā noziegumu, atšķirībā no krājumu, debitoru un visām pārējām lietām. Kristaps Zakulis, Finanšu un kapitāla tirgus komisija. Man būtu viena replika. Tas bija saistīts ar tām papildus 40 regulēšanām, ko ir Eiropa saražojusi pēdējos gados, kas rada slogu kapitāla prasību apjomos kredīta operācijām. Es vairāk mēģinātu komentēt, ka bija slaids, kas parādīja, ka Latvijā uz pirmās kredīta ņēmēja grupas tenderiem saskrien 6-7 bankas, kas aktīvi nodarbojas ar uzņēmēju kreditēšanu, viņu kapitālu, pašu kapitālu apjomi
robežojas sākot no 10-11% līdz pat 34%. Tur ar pierējumu saskrienas tādi, kuri nu, ar uzviju pārsniedzību, kuras prasības, kādas ir Eiropa izdomājusi. Un ja mēs paskatāmies kaimiņos ar Igaunijā, kur bija laikam 6 minētas, kā aktīvas kreditētāja bankas, tur tie vidējā kapitāla līmeņi ir vēl augstāki. Tā kā mana replika bija vairāk par to, ka laikam tāda tieši korelācija starp tām paaugstinātajām kapitāla prasībām, un ka tāds, kāpēc kaut ko vairāk kreditē vai mazāk kreditē, man būtu vairāk aicinājums no tās prezentācijas beigām pārcelt uz prezentācijas sākumu pie mītiem šo konstatējumu. Bet, un tas par to otro grupu bija ļoti skaisti, ka tur tā sadalīta pirmās grupas kredītņēmēji, nu, kur tad tur viss cīnās no banka puses. Otrā grupa, kur ir grūtāk, drusku tik ieskicēts jau, kad tie, kuri būs iegūši pamatbankas uzticību, tas visticamāk nu, turpinās saņemt to kredītu pēc tās krīzes. Arī tad ir tādi, kuri nekaunīgi izmanto tiesiskās sistēmas vājumu. Un tad pa vidu sanāk ir tie jaunie potenciālie partneri, kurš nu, attiecīgi zināmā mērā ar to slikto dēļ cieš. Jo nu, attiecīgi viņam vairs neusticās, jo baidās no to slikto izdarībām. Nu, varbūt ja varētu vēl plašāk nedaudz pakomentēt, cik tad liela tā proporcija, cik ir tie, kas, jo bija krīze. Krīze ir viens tāds ritīgs pārbaudījums, kas parāda, kuri tad bija godavīri, kuri bija tie, kas pirmajā brīdī pie pirmās iespējas uzreiz uzmeta bankas, uzmeta citus kreditorus, ja es lietošu šo rupjo vārdu, ja. Gal galā katru gadu mums tie uzņēmēji paaudz nenomainās, nu, viņi mums ir tik, cik viņi mums ir. Piekrītoša, es gribētu teikt, iedzīvotāji un laikam arī uzņēmēja apjomu gadā no demogrāfiskās situācijas viedokļa. Ja varētu kādas komentārs tieši vairāk par šo proporcionālo dalījumu šai otrajā grupā starp godīgajiem, jaunajiem un negodīgajiem un tās nu, banku sajūtas tieši, nu, vai tad tur tiešām kaut ko ar tiesiskās sistēmas lāpīšanu, kā tad tur pēkšņi viss negodīgie paliks godīgi, un cik tad liela masa mums tā ir šobrīd, tie negodīgie, kas paliks godīgi. Paldies. Ļoti foršs un ļoti praktisks jautājums par to pirmo repliku. Man ir atbildi uz to repliku, bet es varbūt paturēšu pie sevis. Bet par to jautājumu, nu, protams, nav jau viss tik melns, un es domāju, ka nu, vairāk kā 90% noteikti ir pie tiem godīgajiem. Tā kā nu, nevajag arī dramatizēt un pārspīlēt. Bet tas, ko mēs sakām, un problēma rodās tur, kad nu, tikko ir gana lielas sekas no tā, ka tu uzticējies visiem 100% un 10% tev pievīla un, teiksim, kaut kādā strīda gadījumā izmantoja to tiesisko un institucionālo vājumu, kas Latvijā pastāv, tad tev tas uzreiz rada bažas par jauniem sadarbības partneriem. Un, teiksim, par ko mēs bankas visvairāk pārdzīvojam Latvijā, kad mums ir ļoti grūti uzsākt jaunas kredīta attiecības. Un, teiksim, nu, mēs arī vakar mēģinājām, es saprotu, kaut kāds Eiropas komisijas pētījums pasūtīts, kur mēģina novērtēt saucamos market failures, jeb, nu, tur, kur tirgus nedarbojās Latvijā, un mēs mēģinājām kaut kādas aptuvenas aplēses izdarīt. Nu, tad aptuvena aplēse varētu būt, kad nu, kaut kādu trešdaļu vismaz tas skar no potenciāliem kredītu saņēmējiem, respektīvi, kuriem nav ne pozitīva, ne negatīva sadarbības vēsture, un tur mēs esam spiesti paļauties uz to tiesisko vidi, kādu Latvijā šobrīd pastāv. Tas, protams, nav precīzs apgalvojums, bet, nu, aptuveni. Es saku, izmantošu savējās iespējas. Ļoti labi, kad uzdevāt jautājumu, jo es sāku justies kā zaguļu bandas līderis. Prieks, ka 90% ir kārtībā, bet tad jautājums, kāpēc šiem 90% principā arī ir būtiski auguši prasības pret viņu ķīlām. Šajā gadījumā, nu, es tā kā nerunāju par top, kuriem tur pat mirkļiem neprasa nekādu pašu finansējumu un pārspīlējot, vienmēr prasa, bet šobrīd pēc būtības jau tāda laba uzņēmuma, vai vismaz, kur baņķieri paši saka, viņa laba uzņēmuma, viņam jārēķinās ar vismaz 30% līdzfinansējumu pat tur, kur ir Eiropas Savienības, nu, šie APV programmas, ir procentu likums ir ļoti patīkams, tur nav jautājumu. Un arī Ķīla ir, zinu, viena konkrēta gadījuma, kur nosacīti 2,7 miljonu šī investīcija, un Ķīla tiek prasīta vismaz 3,4, un šis uzņēmums nav bijis to 10%, kas jums ir, to žulti sirdī radījuši.
Kāpēc šobrīd ir tā, ka šiem uzņēmumiem, kas pat ir 90, ko jūs cienat, tomēr ir milzīgas prasība pieaugumi? Nu, tāda vispārīga atbilde ir ļoti grūti sniegt, nezinot to konkrēto situāciju, bet es mēģināšu. Viens no aspektiem tomēr ir tas, ka mēs esam spiesti atgriezties pie tām kapitāla prasībām, un nu, kapitāla prasības bankām ir stipri augstākas, un teiksim, vienīgā iespēja piedāvāt līdzvērtīgu un zemu cenu ir nu, to darījumu sastruktūrēt ar mazāku risku, un sastruktūrēt ar mazāku risku viņu var piesaistot papildus nodrošinājumu. Tā kā mēs arī nu, ļoti bieži kā banku sektors saviem aizņēmējiem stāstam, ka tā ķīla varbūt nav tik daudz ķīles pēc, cik tas ir, nu, lai mēs tur padarītu viņu vēl drošāku par drošu, un mēs tiešām varētu nu, to cenu piedāvāt līdzvērtīgu tai, kādu mēs varējām piedāvāt pirms krīzes. Es nezinu, cik teiksim, daudz no tās problemātikas izskaidro šis faktors. Nu, un otra lieta noteikti no prakses ir, ka, nu, ja uzņēmums ir ļoti straujā izaugsmas fāzē, ja viņam ir zemes pašu kapitāla īpatsvars un teiksim, nu, viņš ļoti strauji attīstās, nu, tad arī tie riski paliek tik sakāpināti un tik lieli, ka nu, banka arī sāk akcentēt to ķīles nepieciešamību un vērtēt, ka nu, labi, mēs esam gatavi tā kā, nu, noriskēt vairāk nekā būtu pareizi, bet tad mēs gribam zināt, ka nu, vissliktākajā scenārijā tomēr tad mēs zaudējam tā kā, nu, kaut kādu konkrētu summu, nevis zaudējam visu izsniegto aizdevumu. Un nu, tā lieta arī, kas Latvijā bieži pārprasta, kad uzņēmēji saka, man banka prasa katrā darījumā tur 30 vai 40% tur līdzdalību, nu tā nav. Ja jums, piemēram, pašu kapitāls šobrīd ir 60% kā uzņēmējiem, tad es pieļauju, ka banka jums var 100% nofinansēt kaut kādu investīciju. Kā mēs parasti lauksaimniekiem stāstam, tur tās lietas ir saprotamākas, kad ja tu, dargais lauksaimnieks, atbrauc uz banku un tev traktors ir nopirkts, tu to esi nopircis pa savu naudu, nu tad piekabē mēs tev naudu iedosim 100%. Atkal, ja tu gribi tā kā atnākt uz banku un teikt, es gribu nofinansēt gan traktoru, gan piekabi, nu tad jā, tad 30% savu naudu vajadzēs. Tā kā nu, tās lietas jāskatās noteikti kontekstā ar kopējo bilanci un konkrēto situāciju tam uzņēmumam. Es gribēju prasīt, vai kredītbiroja izveida tomēr nu, nemazinās riskus, un teiksim, ka mēs runājam par tiem godīgiem, negodīgiem, vai kā saka, tas nemazinās situāciju, tas nemainīs situāciju? Nu, kredītbiroja izveida noteikti ir izdevīga visiem godīgajiem un neizdevīga visiem negodīgajiem. Nu, ja mēs izvēlamies, kuru pusē mēs gribam nostāties kā sabiedrība, nu, tad es aicinātu nostāties visu godīgo pusē. Jo kredītbirojs, kā viņš darbojās Skandināvijā, Igaunijā un citur, viņš parāda, ka nu, jūs kā pilsonis vai pilsoni, jūs ļoti godīgi un zolīdi kārtojat savas saistības. Gan pa telefonu, gan pret valsts ieņēmumu dienestu, gan pret bankām, gan pret komunāliem pakalpojumiem un visas pārējās lietas. Un līdz ar to tad jums iespēja aizņemties uz labiem nosacījumiem un lēti ir nodrošināta. Nu, šobrīd mums ir visi vienā maisā, es nedaudz pārspīlēju, bet mums visi ir līdzīgā maisā salikti. Un kas par to maksā? Tie godīgie par to maksā. Jā, ja ir pēdējais jautājums kādam, jo mums laiks ir izcējis, laikam jau vai nu viss sapratuši, vai nu baidās uzdot. Tā kā paldies par šodienas sarunu, paldies par daudziem jautājumiem, aicinu izmantot iespēju vēl pie kafijas pauzes parunāties ar ekspertiem. Ir divas zālītes, tā kā lūdzu ekspertiem izklīst uz divām zālītēm, nevis sajiet vienā un pašiem pa prieks parunāties. Un vēl jāpiemiet, ka šīs visas prezentācijas, ko jūs redzējāt, būs makroekonomika LV pieejamas. Paldies jums!